Prieks jūs redzēt tik uplā pulkā šajā valsts svētku nedēļā. Esiet sveicināti jau piektajā diskusijā, kas veltīta korporatīvās pārvaldības uzlabošanai. Mani sauc Aija Zicere, un es esmu Finanšu ministrijas Finanšu tirgus politikas departamenta direktore. Kopš šā gada sākuma mums ir jauns korporatīvās pārvaldības kodeks, kas definē labas pārvaldības principus un iedvesmoties no labākās starptautiskās prakses ir radīts tieši Latvijas uzņēmumiem. Ieviešot labas pārvaldības principus, uzņēmums spēj efektīvāk sasniegt savus mērķus, veiksmīgāk piesaistīt finansējumu, tiem ir labāka reputācija, un tādējādi tie veicina gan valsts ekonomisko izaugsmu, gan sabiedrības labklājības pieaugumu. Kopš pavasara esam tikšies jau vairākās diskusijās, pārrunājot dažādas korporatīvās pārvaldības jautājumus. Esam diskutējuši par investoru tiesībām, par uzņēmumu padomes lomu, par jautājumiem, kas saistīti ar ilgtspēju, kā arī par atlīdzības politiku. Savukārt šodienas fokusā ir risku pārvaldība, iekšējais un ārējais audits. Šobrīd, kad jau otro gadu dzīvojam globālas pandēmijas ietekmē, kā katrā krīzē gribas jautāt, vai to bija iespējams paredzēt, cik lielā mērā vispār spējam prognozēt iespējams nākotnes satricinājumus un tiem sagatavoties. Ekonomika ir cikliska, līdz ar to var droši prognozēt, kā grib vai vēl mūs satricinās viena vai cita krīze, tomēr nevien netik labi izdodas prognozēt to, tieši kad un kāda krīze gaidām. Tāpat mēs redzam to, ka mainās vide un parādās ar vienu jaunu riski, ar ko uzņēmumu darbībā jārēķinās. Tā digitalizācijas ietekmē aktuāli kļuvuši kiberriski. Klimata pārmaiņas un zaļā pārkārtošanās liek lielāku uzmanību pievērst ilgspējas jautājumiem, nemaz nerunājot par klimata risku iespējami ietekmi. Mainās mūsu kā sabiedrības attieksme pret darbu un privātās dzīves līdzsvaru, un uzņēmējiem nāk sev jautāt, vai ilgtermiņā viņi spējas būt pievilcīgi kā darba devēji. Līdz ar to likumsakarīgi rodas jautājums, vai risku pārvaldība, uzņēmumu izaugsmu atbalstošu un efektīvu iekšējās kontrolas sistēmu dod iespēju uzņēmumam vieglāk pielāgoties pārmaiņām, pirmajam ieraudzīt jaunas iespējas, drosmīgāk uzņemties jaunas riskus un galu galā dienas beigās sniegt lielāku ieguldījumu tautsaimniecības izaugsmē un gūt peļņu. Tie ir tikai daži no jautājumiem, uz kuriem šodien kopīgi meklēsim atbildes. Šodien kopā ar mums būs uzņēmēji un eksperti, kas pārstāv ļoti plašu un dažādu uzņēmumu loku. Tostarp finanšu, enerģētikas, pārtikas ražošanas, transporta un citas jomas ir pārstāvēts gan privātais, gan valsts un pašvaldības sektors. Un ceru, tas ļaus mums katram uz šiem jautājumiem pastīties no dažādām perspektīvām. Šodienas diskusijai ir paredzētas divas daļas. Diskusijas ievadā es jūs īsi iepazīstināšu ar galveno, ko Latvijas korporatīvās pārvaldības kodeks nosaka attiecībā uz risku vadību, iekšēju un ārēju auditu. Pēc tam, pirmajā diskusiju panelī mums būs iespēja uzklausīt uzņēmumu pieredzes stāstus risku vadības jomā, to, kādā palīdz uzņēmumam pielāgoties pārmaiņām un veicina izaicinājumi, kāda ir izaicinājumi šajā jomā. Pēc pirmā diskusija paneļa paredzēts 5 minūšu pārtraukums. Savukārt pēc pārtraukuma diskusiju turpināsim ar jautājumu par to, kā skats no malas var palīdzēt. Diskutēsim par to, kāda ir iekšējā un ārējā audita praktiskā pievienotā vērtība. Bet pirms ķeramies klāt diskusijai, vispirms organizatoras rakstura informācija. Diskusijas laikā jums ir iespēja uzdot jautājumus. Tiem dalībniekiem, kas pieslēgušies Zoom platformā, jautājumu uzdošanai aicina izmantot čata sadaļu. Savukārt Facebook tiešraides skatītājiem jautājums iespējams uzdot tiešraides komentāros. Tāpat mēs plānojam uzdot pāris jautājumus arī jums, skatītājiem. Aptauja būs pieejama tiem no jums, kas ir pieslēgušies Zoom platformā. Jautājums un atbilžu varianti būs redzami uz ekrāna. Pirmo jautājumu uzdosim jau tūlīt. Savukārt otrs jautājums skatītājiem tiks uzdots otra diskusija paneļa laikā. Līdz ar to uzsākam diskusiju ar jautājumu jums. Vai jūs esat lasījuši korporatīvās pārvaldības kodeksu? Atbilžu varianti – jā, nē, nezinu, kur atrast šo materiālu. Kas ir korporatīvās pārvaldības kodeks? Un kamēr jūs atbildat uz jautājumiem, lūkšu uzlikt uz ekrāna prezentāciju, kurā ieskicēšu, ko attiecībā uz šodienas diskusijas jautājumiem paredz jaunais kodeks.
Lūk, vispirms par to, kas tad ir Latvijas korporatīvās pārvaldības kodeks. Šo dokumentu izstrādāja Tieslietu ministrijas korporatīvās pārvaldības konsultīvā padome, ņemot vērā OECD ieteikums uzņēmumu korporatīvai pārvaldībai, kā arī Latvijas normatīvos aktos noteiktās prasības. Darbs pie tā tika pabeigts 2020. Gada nogalē, un tas ir pieejams Tieslietu ministrijas mājas lapā. Korporatīvās pārvaldības kodeks ir veidots kā vienkāršs lietojams instruments, ko katrs uzņēmums var izmantot, lai novērtētu savu atbilstību šiem principiem, kā arī balstoties uz to ieviest pārmaiņas savā uzņēmumā. Kodeks sastāv no 17 principiem, kas savukārt sagrupēti 10 sadaļās, un aptver dažādas uzņēmuma pārvaldība aspekts. Katram no šiem principiem ir noteikti kritēriji, un pēc šiem kritērijiem attiecīgi ir iespējams novērtēt, vai princips ir vai nav ievērots. Princips ir ievērots, ja uzņēmumi izpild visus izvirzītos kritērijus. Kodeks tiek piemērots pēc ievēro vai paskaidro principa. Uzņēmums var pilnībā vai daļēji atkāpties no principa piemērošanas, ja tas paziņo par konkrētiem principiem, kur prasības netiek ievērotas. Paskaidro atkāpšanās no principiem iemesls un informē par apstākļiem, kādos uzņēmums ir pieņēmis lēmumu atteikties no attiecīgo principu ievērošanas. Šeit jāuzver, ka biržā kotētiem uzņēmumiem ir īpaši nosacījumi attiecībā uz veidu, kā tie paziņo par atkāpšanās no principiem ievērošanas. Kam ir jāpiemēro šis kodeks? Piemēro to var jebkurš uzņēmums, bet īpaši būtiski ir, lai to ievēro sabiedriskas nozīmes struktūras. Tas ir finanšu institūcija, uzņēmumu, kur vērtspapīri ir kotēti biržā. Tāpat publisku personu kapitāla sabiedrības, tas ir valsts un pašvaldības uzņēmumi, kā arī jebkuri citi uzņēmumi, kur ir plaša akcionāru struktūra vai sistēmiski ietekme Latvijas ekonomikā. Šodienas diskusijā mēs fokusēsimies uz četriem no šiem principiem, ķeramies tiem klāt. Es atvainojos, strādājot attālināt, dažkārt dators strādā lēnāk, kā manas rokas. Tātad, kodeks trešais princips nosaka, ka uzņēmumam ir iekšējās kontrolas sistēma, kuras efektivitāte uzrauga padomu. Vispirms, kas tad ir iekšējās kontrolas sistēmas? Pēc būtības tas ir dažādu politiku, procedūru, pasākumu, instrumentu kopums, kas nodrošina, lai uzņēmums sasniedzam izvītos mērķus, tā pārskata ir ticama un darbība atbilst normatīvo aktu prasībā. Tā teikt, mehānismas kā pārliecināties, ka uzņēmums dara to, kas tam jādara, un ka tas to dara pareizi. Un šīs kontrolas sistēmas jums būs ļoti atšķirīgas atkarībā no tā, kāds ir uzņēmums, vai tas ir mazam uzņēmumam, varbūt tā būs viena iekšējā kārtība, kur visi centīgi ievēro lielam uzņēmumam, tā piemēram bankām tās varbūt iekšējās kontrolas elementi, varbūt arī advancētas IT sistēmas, kas izķer automātiski aizdomīgas darījumus. Bet kas ir šīs iekšējās kontrolas vides galvenie elementi? Pirmkārt jau tā ir kontrolas vide, tas ir, kāda ir pārvaldības un atbilstības vidu uzņēmumā, tostarp vērtības, iekšējā kultūra, vadības pieeja, neviena iekšējās kontrolas sistēma nedarbosies efektīvi, ja viņa netiks piemērota arī pēc būtības, ja uzņēmuma vadība nedos skaidrs signāli, ka šie ir tie nosacījumi, ar kādiem mēs darbojamies. Iekšējās kontrolas sistēmai ir jābūt pielāgotai tiem apstākļiem, kādos darbojas uzņēmums, kāda ir tam darbībai piemītošie riski, tostarp regulāri veicot risku novērtējumi. Tālāk jau ļoti būtisks un viens no pamata instrumentiem ir kontrolas pasākumi, kādā veidā uzņēmums tiešām pārliecinās par to, ka tiek veikta risku kontrola, tiek uzdevumi izpildi. Tāpat svarīgi ir informācija un komunikācija, un lai visi saņemtu nepieciešamo informāciju, un to starp arī patiekšējās kontrolas sistēma ir jāuzrauga. Tas ir dzīves organisms, tam jāaug līdz laikam un ir nepieciešams regulāri pārskatīt, vai tas, ko mēs daram, ir efektīvi un pareizi. Lūk, un tātad kodeks paredz to, ka valde ir tā, kas izveido dokumentēt iekšējās kontrolas sistēmu. Iekšējiem auditam ir pienākums vismaz reizi gadā veikt iekšējās kontrolas sistēmas efektivitātes novērtējumu, savukārt padomē ir reizi gadā jāuzklausa ziņojums par to, cik efektīvi ir iekšējās kontrolas sistēma. Tālāk, dodamies pie ceturtā principa.
Kodeksa 4. princips nosaka, ka uzņēmums identificē, novērtē un uzraug ar tā darbību saistītos riskus. Līdzīgi attiecībā uz IKS, arī riska pārvaldības mērķis ir nodrošināt uzņēmuma mērķu sasniegšanu. Šajā gadījumā vairāk koncentrējoties uz potenciālu negatīvu risku un situāciju identificēšanu. Tātad kriteriji nosaka valdi izstrādā un padoma apstiprina riska pārvaldības politiku. Padoma, pamatojoties uz identificēto risku novērtējumu, valdi īsteno riska pārvaldības pasākumus un padoma vismaz reizi gadā izskata valdes ziņojumus par riska pārvaldības pasākumiem un riska pārvaldības politikas īstenošanu. Ko šeit gribas papildus uzsvērt, ka ir svarīgi gan šī riska pārvaldības politikas noteikšana, to starp ir jāidentificē, kāda ir būtisko risku apetītes robežas. Šis ir ikgadējs cikls. Katru gadu uzņēmums pārvērtē savus riskus, katru gadu veido risku vadības politiku un tieši tāpat reizi gadā padomē ir jāuzklaus, kādi ir būtiskākie uzņēmumi riski, kādi ir pasākumi, lai šos riskus pārvaldītu un kā ir veicies ar risku vadības plānu ieviešanu. Savukārt, piektais princips paredz, ka uzņēmumā ir izveidot iekšējā audita struktūra vienība, kas neatkarīgi un objektīvi izvērtē uzņēmumu darbību. Arī iekšējā audita uzdevums, līdzīgi kā iepriekšējos principos, jau ir sniegt savu atbalstu, lai sasniegtu, nodrošināt to, ka uzņēmums sasniedz savus mērķus. Iekšējais audits ir ārkārtīgi svarīgs iekšējās kontrolas sistēmas elements, kas iedod šo skatu no malas regulāri, uzdodot jautājumus par to, kā mēs strādājam, vai mēs varam strādāt labāk. Lūk, tas, ko nosaka kodeks, ir, ka uzņēmumā ir nepieciešams iekšējais auditors, tam ir jābūt funkcionāli neatkarīgam no valdē un jāatskaitās par tiešo padomei. Iekšējo auditoru līdz ar to amatā apstiprina padome. Iekšējais auditors izstrādā uz riskiem balstīt iekšējo audita plānu, kur apstiprina padome, un arī līdzīgi kā iepriekš vismaz reizi gadā ziņo valdē un padomē par iekšējo audita plānu izpildi, kādi ir šie secinājumi un ieteicamās darbības trūkumu novērtēšanai. Tātad faktiski ir divi lieli uzdevumi ir balstoties uz riskiem veikt novērtējumu par uzņēmumu darbu, fokusēties uz svarīgākajām, uz riskantākajām jomām un reizi gadā izvērtēt arī pašu iekšējās kontrolas sistēmu. Un tā rezultātā tiek sniegta iekšējā audita ieteikuma darbības uzlabošanai. Savukārt, sestais princips nosaka, ka uzņēmumam ir neatkarīgs ārējais revidents. Attiecībā uz ārējo revidentu, ko es vēlos uzsvērt, ka pats būtiskākais ir, lai nodrošinātu, ka tiek novērsts jebkāds potenciālais interešu konflikts vai apdraudējums revidenta neatkarībai. Tādēļ arī tiek ierobežots termiņš tā darbībai, vien revidenta pilnvaru laiks nepārsniec 5 gadus. Sabiedriskas nozīmes struktūrām, kā piemēram finanšu institūcijām, vēl ir papildus noteikts īpašas prasības attiecībā uz ārējo revidentu. Svarīgs ir caurspīdīgs process revidenta atlasē. To veic padome, vai arī revīzijas komiteja, ja uzņēmumā tāda ir izveidota. Šeit ir jāpiemina, ka ļoti svarīgi atklāt revidenta kandidātu pirms akcionāru sapulces, lai visiem akcionāriem būtu iespēja iepazīties ar šo kandidātu. Piemēram, biržas uzņēmumiem ir noteikts, ka kandidāts ir jāatklāj nevēlāk 14 dienas pirms akcionāru sapulces, kurā to plānots ievēlēt. Savukārt pēc tam, kad revidents ir atlasīts, uzņēmumam ir jānodrošina efektīva sadarbība pie informācijai, jānovērš trūkumi, jādara viss nepieciešamais, lai revidents varētu veikt savu darbu un sniegt gan valdē, gan padomei, gan citām ieinteresētajām pusēm neatkarīgu un patiesu novērtējumu par uzņēmumu finanšu stāvokli. Un ar to es arī būšu izstāstījis galveno šajā prezentācijā. Lūk, atgriežu, ko es vēlos vēl prezentācijas nobeigumā uzsvērt. Korporatīvais pārvaldības kodeks iedot ietvaru, pareizos instrumentus, bet tālāk jau katrs uzņēmums ir tas, kas to piepilda ar saturu. Līdz ar to ir būtiski gan tas, cik efektīvi un mūsdienīgi risinājumi ieviest uzņēmumā, gan arī tas, kāda ir iekšē
kāda ir uzņēmuma iekšējā vide, lai laba pārvaldība būtu nevis tikai formalitāte, kas ir noformēta uz papīra, bet gan tā būtu integrāla uzņēmuma kultūras daļa visos tā līmeņos. Bet par to, kā tas izdodas praksē, tālākās diskusijās uzklausīsim uzņēmēju viedokli. Bet pirms tam palūkosimies uz to, kā mums ir veicies aptaujā ar pirmo jautājumu. Ir prieks redzēt, ka lielākā daļa no jums ir lasījuši korporatīvās pārvaldības kodeksu. Daži no jums zina, bet nav vēl lasījuši. Es ceru, ka šī diskusija jums mudinās to izlasīt. Ja ne, tad vismaz noklausoties visu diskusijas ciklus, jūs iepazīsties ar galvenajiem principiem. Daži no jums nezin, kur atrast šo materiālu. Vēlos pačukstēt, tas ir pieejams Tieslietu ministrijas mājas lapā. Un tikai trīs respondenti nezin, kas ir korporatīvās pārvaldības kodeksi. Es tiešām ceru, ka šie trīs respondenti paspēja atbildēt pirms prezentācijas uzklausīšanas. Paldies par rezultātiem un paldies visiem, kas piedalījās aptaujā. Atgādināšu arī, ka jums ir iespēja uzdot savus jautājumus. Tiem dalībniekiem, kas ir pieslēgušies Zoom platformā, jautājumu uzdošanai aicinu izmantot čata sadaļu, savukārt Facebook tiešraides skatītājiem. Jautājums iespējams uzdot tiešraides komentāros. Bet tagad ķersimies klāt diskusiju daļai. Došu vārdu Maijai Orbitānei. Maija ir PVC ilgtspējīgas prakses vadītāja, kā arī korporatīvās padomas locekle un viena no korporatīvās pārvaldības kodeksa līdzautorē. Nodod mikrofonu Maijas prasmīgajās rokās. Maija, lūdzu, vārds tev. Paldies, Aija. Paldies arī par šo ievadu. Un tālāk tad turpināsim ar pirmo diskusiju. Un man ir tas prieks stādīt priekšā šodienas dalībniekus. Tātad par uzņēmumu pieredzes, ar uzņēmumu pieredzes stāstiem, risku pārvaldības nozīmi un uzņēmumu attīstībā šodien dalīsies Elīna Salava, Altuma valdes padomnieca finanšu jautājumos un Lidostas Rīga padomas locekle. Esmu priecīgi sveicināt diskusijā arī Andi Biti, Karavela valdes locekle, Ingmāru Pūķi, Latvijas mobilais telefons, viceprezidents, mārketinga un biznesa attīstības jautājumos, valdes loceklis. Un arī Reini Cepli, Paulu Stradiņu, Klīniskās universitātes slimnīcas padomas priekšsādātāju un Latvijas dzelzceļa padomas locekli. Esiet sveicināti šajā diskusijā. Nu tad sāksim ar pirmo jautājumu. Elīna, es gribētu šo diskusiju sākt ar tevi. Mēdz teikt, ka risku vadība ir iespēja vadība. Kādus soļus tavuprāt būtu jāspēr uzņēmumu vadības pārstāvjiem, lai uzlabotu risku vadību uzņēmumā un lai salāgotu to ar šo te izaugsmes stratēģiju, sabalansēt, pārdomāt šo te risku vadības procesu? Elīna, vārds tev! Nu, es teiktu tā, ka jebkuras izaugsmes pamatā ir iespējas, kas ir tirgū savukārt, lai uzņemto šīs iespējas, tas ir neizbēgami saistīts ar kaut kādu noteiktu risku uzņemšanos. Un es gribētu padalīties ar divām atziņām no savas profesionālās pieredzes. Viena atziņa ir par to, ka parasti tiek organizācijās risku funkcija ir tāda malēja funkcija. Un uzņēmuma vadības komanda savos attīstības plānos, projektos, produktu un procesu izstrādē jau parasti ir stipri tālu priekšā, kamēr riski vēl sēž kaut kādā savā šūniņā, savā esošajā risku vadības formulāros un instrukcijās. Un pie uzņēmuma attīstības projektiem kā tādu vispār netiek pieslēgts. Tad tas, ko es teiktu, ir ļoti būtiski, kad uzņēmuma vadības komandā pie attīstības tiek slēgts klāt ne tikai CFO finanšu direktors, bet arī cilvēki, kas atbild par riska vadību. Tamdēļ, kad ir būtiski jau pašā saknē saprast, kā konkrēto risku var menedžēt, jo viennozīmīgi ir skaidrs, ka praktiski visus riskus var kontrolēt, un viņus var uzņemties, jautājums ir tikai par samērību un apetīti. Un tas būtu tikai ieguvums, ja uzņēmuma vadītāji šo te risku cilvēku potenci tomēr novērtētu un viņus pieslēgtu. Savukārt pašiem riskiem tīri no tādām personālīs, tādām soft prasmēm, tas, protams, ir izaicinājums, jo riskiem vienmēr būs vieglāk būt
varbūt procesa malā un teikt, nē, nē, to nevar, mums ir jādara tā, tā, tā. Līdz ar to riskiem šajā gadījumā arī ir jābūt visai proaktīviem, nu, lai viņi spētu iet līdzi šiem te attīstības tempiem un saskatīt tās iespējas šaurās vietas un arī attiecīgi nākt klajā ar piedāvājumu, kā konkrēto šauro vietu var izsināt un kā konkrēto risku var uzņemties, un līdz ar to tas nepaģēra kaut kādu biznesa neizdošanos. Tā būtu viena atziņa. Un otra atziņa ir, ja es runāju par klasiskiem finanšu riskiem saistībā ar biznesa izaugsmi, tad parasti ir uzņēmuma vadība un finanšu direktori sofokusējušies uz plānotiem EBITs līmeņiem, uz spēju apkalpot aizņēmumus, taču esot 10 gadus lielu Baltijas uzņēmumu padomē, es esmu novērojis, ka ļoti bieži notiek tā saucamā aizrīšanās ar apgrozāmo līdzekļu nepietiekamību, jo vienkārši finanšu projekcijās ir viss fokus uz šo plānoto peļņu, savukārt par apgrozāmiem līdzekļiem mēs vispār aizmirstam. Un mums ir jāsaprot, ka, ja mēs gribam izaugsmes stratēģiju, tātad mums, kad mēs gribam produktus pakalpojumus nodrošināt lielākā apjomā, bet izejas punkts ir esošo debitoru krājumu kreditoru vadība, kura iespējams jau buksē, kur iespējams ir nepieciešami uzlabojumi, un tas viss ir jau pie mērenas izaugsmes vai pie mērenas attīstības stratēģijas, tad apgrozāmo līdzekļu vai kredīta līnijas limita palielinājums viennozīmīgi nav burvi noiņi, kas to visu atrisinās. Līdz ar to ir jāvērt šis mājasdarbs un ir jāsakārt apgrozāmo līdzekļu vadība, lai nebūtu situācija, kad hei, mums te tomēr mēs nevaram nodrošināt pietiekamā apjomā šos te produktu vai pakalpojumu. Ieņēmumus mēs gribam, tirgus maržu palielināt mēs gribam, spiežam uz to, kad mārģini, nu, peļņas daļa uzcenojums tiek samazināts. Lai kaut kā to visu noturētu, tas, protams, novad pie zemākas ebidas un iestājās burvju aplus, ja? It kā mēģinām grib pacelt tirgus daļu, savukārt dēļ šī te ierobežotā apgrozāmo līdzekļu kapitāla, mūsu peļņa paliek mazāk un attiecīgi arī naudas plūsma ļoti būtiski apgrūtināt un visu mūsu. Es nerunāju par biznesa riskiem, kas ir pamats stūrakmenis varbūt visā tajā biznesa attīstībā, bet es runāju, ka visu šos pat biznesa riskus, kas tiek menedžēti un adekvāti realizēti, viņus ļoti viegli var saglaut neprasmīga apgrozāmo līdzekļu riska vadība. Nu, un tas ir mans tāds novērums vairākos uzņēmumos daudzu gadu garumā. Diemžēl šī situācija nepaliek labāk. Un, jā, gribētu vērst uzmanību šo. Tad, Elīna, es no šī te komentāra tad piefiksēju, kad ir svarīgi sekot arī šiem te datiem līdz, proti tiešām turēt rokas pulsu, lai uzņēmums ir, nu, tā teikt, ne tikai skatās uz šo te plānu un budžetu, bet, nu, kā viņš arī reāli pildās. Un šeit, Andri, patiesībā gribētu pāriet tad varbūt pie jums un jautāt no jūsu pieredzes, cik tad ir svarīgi sekot varbūt šīm te priekšnojautām un kaut kādām tādām iepriekšējām pieredzēm, un cik liela nozīme tad ir šiem te datiem un tiem rezultātiem arī, pie kuriem Elīna pieskārās. Kāda ir jūsu pieredze? Jā, labdien! Sākumā es droši vien gribētu pastāstīt ļoti nedaudz par to vidi, no kurienes es šodien runāju. Tātad es visdrīzāk, ja es būtu piedalījies tie aptaujā, kad bija no sākuma par pārvaldības kodeksu, es būtu starp tiem būtu ceturtais. Es pirmo reizi par viņu būtu dzirdējis, bet, nu, vakar, ja gatavojoties šim pasākumam, es atradu viņu un izlasīju. Līdz ar to es esmu no tā uzņēmuma daļas, kas ir, neteiksim, ka šīs funkcijas nepilda, bet ir tālu no šiem praktiskajām īstenošanas lietām un struktūrām. Un tam ir daži pamatot iemesli. Pirmām kārtām es teicu, ka atsaucu, es runāšu par savu nozari, pārtika un zivu konzervu sadaļu, teiksim, kur es, nu, pretendēju, ka es esmu profesionāls un arī sasniedzu šo to attiecīgi, droši vien citās nozarēs tas ir savādā. Lielais jautājums šī lietā ir tas, kāds ir uzņēmuma mērķis. Vai uzņēmuma mērķis ir attīstīties, strauji augt, vai uzņēmuma mērķis ir noturēt savas pozīcijas vai varbūt nest akcionāriem peļņu. Mums gadījumā
mēs esam struktūrāli un īpašnieku struktūrā ļoti mazs uzņēmums, ģimenes uzņēmums ar vēl vienu akcionāru, bez institucionālām vai finansu investoriem, tikai ar banku, teiksim, līdzdalību finansu struktūrā. Līdz ar to mēs līdz šim esam izvairījušies, un es mēģināšu pēc iespējas ilgāk izvairīties no smaganēju struktūru izveidošanas kā padomes un dažādas citas institūcijas uzņēmuma struktūrā ar vienu mērķi, jo mans noformulētais uzņēmuma mērķis tuvākajiem, teiksim, 5 gadiem ir strauji augt un iekarot sev vietu tirgu tajās valstīs apkārtnē, kurās, teiksim, esam noformulējuši, ka mums ir jābūt, un šis tas brīdis jāizmanto. Es pilnā pārliecībā varu apgalvot vismaz no savas nozares, kad teiksim, šādu struktūru ieviešana, smaganēju struktūru ieviešana uzņēmuma, teiksim, struktūrā un darbībā apgrūtina šo mērķu izpildi. Un kāpēc es tā runāju? Tāpēc, kad, ja mēs paņemam mūsu nozari, tad 5 gadu atpakaļ, kad mēs, vai 10 gadu atpakaļ, kad mēs aizgājām uz Rietumu un Skandināvijas tirgu, šādu smaganēju lielu struktūru uzņēmumu ar labu pārvaldības, korporatīvas pārvaldības praksu un struktūru tur bija daudz, šobrīd visi ir korporatīvajos kapos, jo mēs esam tā vietā. Ja? Jautājums vienā brīdī, protams, tas būs lūzuma punkts, kad mana profesionalitāte un komandas profesionalitāte būs nebūs pietiekama, lai uzņēmumu lielumu tālāk pārvaldītu. Un iespējams, agrāk vai vēl nonāksim pie sarežģītāks struktūrs. Tagad par sabalansēšanu un risku uzņemšanos un datu analīzi. Kā es to redzu, ja es tā mēģināju sadalīt pa posmiem, tad pirmais šī jautājumā ir profesionalitāte un laukuma redzēšana. Konkrētajā lietā, par ko šie konkrētie lēmumi vai stratēģi ir jāpieņem. Es ar pārliecību runāju, ka mēs, teiksim, atsevišķās katrā no savām nozarēm, kur mēs darbojamies, ir laiks, kad, teiksim, vērtībai profesionāļi savā nozarē, kuri spēja redzēt laukumu, kuriem ir pieredze un tāda vienkārši pārvaldītāji vai vadības profesionāļi varbūt nonāk no manu viedokļu otrā plānā. Un attiecīgi, ja mēs ejam, tā teiksim, skatāmies kādu projektu, kurā mēs iesaistamies šobrīd, tad pirmais un galvenais faktors ir šī laukuma redzēšana, informācijas pārzināšana, kas notiek, kādi ir spēlētāji, par viņiem ļoti detalizētas informācijas savākšana, vai tas ir piegādātāji, vai tas ir pārdevēji, pircēji potenciālo, vai tas ir tirgus dalībnieku citu, teiksim, jautājumā. Otra ir, nav mazsvarīgs faktors, un es viņu pirms datu vākšanas noliktu kā otro, tas ir priekšnojauta un tas gut feeling par to, vai tajā procesā iesaistīties vai nē. Un tam īsti loģiska skaidra, ka izskaidrojuma nav. Tas ir gadiem, es tajā nozarē šobrīd, kur esmu strādāju vienīgā vieta manā mūžā, kur es esmu strādājis jau 25 gadus, un izveidojās laika gaitā šāds feelings par to, vai tu jūti, ka tas ir tas virziens, kur mums jāiet šodien vai nē. Trešais ir datu vākšana un detalizēta analīze, bet tas ir trešais posms, un, jo viņš parāda vēsturi, viņš neparāda šodien. Situācija mainās tirgu, patēriņos, situācijās, izejvielās, gan finansu, teiksim, pieejamībā tik strauji, kad ļoti ieciklēties uz vēsturisko datu analīzi ir nu, teiksim, pārāk vienkāršs process. Galvenā lieta, kas šajā stratēģijā, ko mēs ejam, ir, teiksim, badamies, ka tomēr risku badi vai risku moments nevar valdīt par vēlmi attīstīties un par vēlmi darboties un iet uz priekšu. Līdz ar to mēs sākam, teiksim, jebkuru no projektiem ar vīziju un sajūtām otrs ejam pēc tam beigās vērtējam šos riskus un kā viņus vadīt un vadamies pēc diviem tikai principiem. Teiksim, viens ir, nu, teiksim, ir momenti vai lietas, ka tas ir reputācija riska jautājumi, ja, teiksim, iesaistīties vienā vai otrā
teiksim, tirgu vai procesā, bet galvenais ir finansiālais risks, un tam ir ļoti vienkāršs mūsu gadījuma mērauklis, jo mēs esam paši uzņēmuma īpašnieki un vadītāji, vai tas var nogalināt vai nevar nogalināt uzņēmumu finansiāli. Jo mums ir vienkāršāk, mums nav peļņas rāmī, ko mēs obligāti nosakām, kā nepieciešamība vai attīstības rāmī fiskālā izteiksmē naudā vai apgrozījumā un tā tālāk. Nu, tas īsumā par to, kā mēs to procesu skatāmies un vadam. Paldies, Andri, par jūsu redzējumu un tādas galvenās lietas, ko es piefiksēju arī no šīta laukuma redzēšana. Un tādēļ arī varbūt turpinājumā Ingmārs gribētu pāriet pie jums, jo jūs pārstāvat uzņēmumu, kas ir, nu, tātad attiecīgi krietni lielāks, varbūt salīdzinājumā arī ar Andri pārstāvēto. Un šeit es gribētu varbūt tad likt arī to uzsvaru uz šo te atbildības sadalījumu starp padomi, starp valdi. Vai jūs, Ingmār, piekrītat, ka šim te risku vadības jautājumam un nu, tādu stratēģiju diskusijā būtu jābūt gan padomas, gan valdes tādā dienas kārtībā un pie šī jautājuma ir jā, nu, jāatgriežās un par to nedrīkst aizmirst? Nu, labdien. Protams, ka kaut kādā manā, ja mēs tā nedaudz atzūmējamies atpakaļ, tad faktiski jebkurš uzņēmums arī pirms 1000 gadiem un pēc 1000 gadiem viņš nodarbojās ar risku pēc būtības, tad viss mūsu uzņēmumu no darbības ir tāds vai no savādāks risks, un tas arī nu, korelē ar peļņu. Un, protams, ka laikam, tā viena, tā no mūsdienu laikmeta tā viena tēza, atcīm redzot, kad ir tāda, ka jo lielāks tīri cilvēku izpratnē un struktūras sarežģītības izpratnē paliek uzņēmums, jo viņam vairāk ir jāpiestrādā pie savas, kā saka, iekšējās disciplīnas un metodikas par to, kā tu apzinies to risku, jo, protams, ka mazākā uzņēmumā visi tie procesi ir īpašnieku neironos, te neironu tīklā galvā, tad tas neironu tīkls lielākā uzņēmumā izplašās to smadzeņu paliek vairāk, un tās smadzenes kaut kādā veidā savā starpā ir jāsavieno, un tur acīm redzot ir šī te risku vadības loma, ir tieši nodrošināt to neironu tīklu, lai dažādi direktori, valdes locekļi, padomas locekļi, kuriem attiecīgi ir deleģēta atbildība, un atbildība nozīmē risku, pēc definīcijas, tad, ja tu par kaut ko esi atbildīgs, tad tev ir no deleģētas tiesības riskēt vai apzināties to risku un ziņot par šo no risku, un tad attiecīgi risku vadības loma ir nodrošināt šo te apzinātības plūsmu. Un, teiksim, padomju valžu līmenī, protams, ka arī Latvijā tad ir šīs te nu, tradicionāli divu līmeņu pieeja, un tur, kur padomu pēc būtības ir tā kā sparingi partners, teiksim, tā kā, teiksim, jā, Ja valdi ir, teiksim, nu, dakteris, tad nu, padomi ir citu dakteru konsīlīs, kurš pirms nu, sarežģītas manipulācijas tev sveiciens Reinim palīdz pieņemt to lēmumu, un tā kā tev no challenge, un varbūt tā viena īpatnība, kas, protams, ko es varbūt vēroju, kas ir Latvijas risks, kā ekonomikas risks kopējais, ka tā mūsu tradīcija, mēs relatīvi reti uzdodam jautājumu, vai uzņēmums riskē pietiekami sevišķi lielie uzņēmumi, jo tradicionāli tā mūsu ordnuma kultūra ir nu, likvidēt risku kā parādību. Ir labs uzņēmums, ir tas, kurš nu neriskē, bet tas uzņēmums, kurš nu neriskē, ir iepriekš minētajos bitskungu kapos. Ja? Tur, ja tevi nula riska, tevi nula profita, tu sprāksti nost. Attiecīgi tas jautājums, vai tu riskē pietiek, un viņš nav populārs, jo, ja mēs iedomājamies to psiholoģisko profilu cilvēkiem, kas atrodās valdēs un padomēs lielos uzņēmumos, viņi tādi godīgi kārtīgi, kā mēs te sēžam. Ja? Smuki sapucējušies un viņus skaidri un ar individuālu atbildību soda par nomērām procedūru pārkāpumiem, un to ir ļoti skaidra motivācija nepārkāpt, retāk soda par neiegūto peļņu vai neiegūtiem vai neizmantotām iespējām, jo viņš ir grūti nomērīt. Pareizi, ja mēs uzmanot tādu skalu, kur vienā pusē būtu ļoti normatīvi uzņēmumi, otrā pusē būtu, zin kā tu prējā saka, nu, rentabli uzņēmumi, kur riskē ar likumu, un tajā pusē riskē ar neiegūto peļņu. Tad, tiksim, lielie uzņēmumi tradicionāli pēc savu profilu gravitē uz to pusi, kur ir vairāk normatīvi, un to arī labi parāda tas, kā arī diskusija par zinātnes finansējumu Latvijā, kur galvenie vainīgie ir uzņēmumi. Mēs vienmēr mīlam lamāt katru kārtējo no premjeru, kāds viņš tur nu pamuļķis un slikts un nefinansē zinātniekus. Un kas daļai taisnība, tas finansējums nav liels, bet vēl daudz mazāks viņš nāk no uzņēmumiem. Vismaz tas ir formālā statistika, tā to parāda.
Lai gan arī tā nav pareizi, bet nu, tad, tas, kas ir tā viena metode, varbūt arī kā piemērs, kā to var darīt, to tomēr ir nu, kā godīgie, kārtīgie lielo korporāciju ierēģi, to var tomēr darīt, ir varbūt definēt to, kā nu, es sauc par affordable loss, ka tu definē kaut kādu apjomu, ar kuru tu esi nu, gatavs riskēt, un tu saproti, ko tu dari, tu var to nomērīt. Un mūsu pieredze šādi ir, mēs arī ar padomu un īpašniekiem strādājot, esam definējuši to, ko sauc par pētniecības no budžetu, tā ir skaidrs no limits, kurā tad mūsu mēģis nav viņi vienkārši tur noēst vai tur izmest ārā pa logu, jo parasti uzņēmuma valde grib dzīvot ilgāk un laimīgāk par parasti ilgtermiņa instinkts dzīvot ilgu un laimīgi vairāk nāk no valdes un parasti no padomiem vai vairāk ir īstermiņa skatījums, tāpēc arī parasti valdes ir laimīgas, ja viņam šāds instruments ir, jo tas viņam tā kā nedaudz palielina varbūtību pelnīt naudu arī nākotnē. Tā kā tas tāds varbūt viens aspekts vēl, kas varbūt tieši mūsu Latvijas risku vadības tajā ekosistēmā, tad viens, protams, tas no darbiņš ir nodrošināt informācijas plūsmu starp atbildīgajiem un nodrošināt to frame atkarībā no uzņēmuma kultūras, kāda nu, viņa ir. Nu, to esi ļoti tie spektri nu, dažādi, bet tai plūsmē ir jābūt. Lai tu vari noziņot, ka tie riski, ka pārējiem viņu saprot, tas pie liela skaita ir kritis, tāpat kā no militārā struktūrā tev ir jāpūst informācijai. Un otrs Latvijai specifiskais jautājums, protams, ir jautājums, vai tu riskē pietiekami. Un kas ir tie instrumenti, kā tu vari, jo tas nav normāls jautājums kārtīgam noteicamniekam, viņš tādu jautājumu parasti nevar nu, vispār noformulēt, jā. Tā kā tas tāds otrs. Paldies. Paldies, Ingmār. Tev varbūt es nedaudz atpakaļ, Andri, varētu pie jums aiziet ar jautājumu. Ingmārs norādīja, ka nu, tādā uzņēmumā, kur ir gan šīta valde, gan padome, ka tas sadalījums, ka valde ir tā, kas varbūt ir tāda piesardzīgāka un vērsta uz tādu ilgu un laimīgu, un tad tā padome savukārt varētu būt tas nu, pārvaldības spēlētājs, kurš ir vairāk gatavs riskēt. Atgriežoties pie jūsu komentāru par šo smagnējumu, vai jūs, nu, kā jūs ar šo varētu atbildēt, vai arī nu, piekrīt šim apgalvojumam, ka tur tās lomu spēles, nu, un ir šis sadalījums starp padomu un valdi? Man ir, teiksim, varbūt grūti komentēt, jo man šī pieredze nu, nav, kā tas darbojās tiešā, nu, teiksim, vai manā uzņēmumā es kādreiz strādājis, redzu, kā tas ir. Man gan liekas, ka ir nedaudz otrādāk, kad teiksim, nu, parasti no akcionāriem no uz caur padomi uz valdi, teiksim, ir uzlikti kādi konkrēti fiskāli mērķi vai no attīstības mērķi pelnīt naudu zināmos apmēros ar kādu zināmu rentabilitāti, un valde ir tā, kas varbūt tos riskus gribētu uzņemties vai vajadzētu viņai uzņemties lielākus, bet viņi vēršoties pie padomes vienmēr, nu, tas, kā man aiziet uz banku un kredīt komiteju pārliecināt par to, ka es būšu veiksmīgs cilvēks, kuri manā nozarē maz ko saprot un vadās pēc tiem cipariem un Excel tabulām, ko es esmu piestādījis, un no, tad no viņu risku vadības, kā viņiem liekas, teiksim. Ja? Un attiecīgi šāda teiksim, nu, barjeras, kuri vēl jāpārliecina uzņēmu iekšienē par vienu vai otru lēmumu pieņemšanu, man liekas, ka tas ir tas bremzējušais faktors, bet iespējams, ka tas ir arī lieta, kas lielos uzņēmumos ir nepieciešama, lai varbūt tās nu, vienā rāvienā neiebrauktu kapos, jā, ar vienā gada ietvaros, jā, teiksim. Tā kā, jā, bet man tā pieredze pašam nav, līdz ar to es tikai skatos apkārt, un ko es varu teikt, ka, teiksim, protams, ļoti mainīgos apstākļos un tirgos, kas mainās ļoti strauji, kā, teiksim, nu, pārtika ir tāds šobrīd, ne tikai no pārdošanas un patēriņu viedokļa, bet no sagādes, no trendu viedokļa, tad mēs redzam to, ka šāda smaganēja sistēmas, diemžēl, nestrādā vai. Ja? Un pat, teiksim, lieli, nu, teiksim, mums ir pasaulē globālie spēlētāji arī mūsu nozarē, arī viņi ir spējuši sabalansēt šo, kad uzņēmuma, teiksim, tas vadība ir ļoti īsā, teiksim, tajā lēmuma pieņemšanas un ātrā procesā, ar īpašniekiem. Ja? Viņi, nu, viens tāds faktiski ir uzņēmums, kurš ļoti strauji attīstās, kurš ir spējis šo varbūt korporatīvas pārvaldzības procesu, teiksim, varbūt pat lielā mērā uztaisīt pa formālu, bet lēmumu pieņemšana ir ļoti ātra un praktiska, un tas arī strādā šobrīd. Ok, paldies, Andris. Tātad svarīgi arī ātri lēmumu pieņemšana. Reini, es gribētu iesaistīt arī jūsu sarunā un jautāt,
Kā jums šķiet, cik liela nozīme tādā sekmīgā risku vadībā ir šai te informācijas apritei uzņēmumā un šai te komunikācijai? Jo arī atsaucoties uz kolēģi minēto, ka nu, tai lēmumu pieņemšanai ir jābūt nu, iespējams pietiekami ātrai, tad kā jums šķiet, kā tad šī te informācijas aprite un komunikācija to ietekmē? Sveicināti pirmkārt visiem. Paldies arī iepriekšējiem runātājiem par interesantām tēmām. Es tad citu Andri, esmu 10 gadus strādājis tādā lielā skandināvu struktūrā, kā reģionālais vadītājs, un varu apliecināt, protams, ka tur lielām struktūrām piemīt birokrātisks smagnējums, nu šī konkrētā turpina eksistēt, bet es varētu ekstrapolēt šo te piemēru, ko jūs minējāt uz praksi, ka lielā struktūrā patiešām ir piedzīvots ka kaut kādi riski, kas būtu vēlami, nav uzņemti, ja, un līdz ar to iespējas netiek izmantotas. Vienlaikus ir kaut kādi riski, kas tiek uzņemti un ir beigušies bēdīgi. Ja. Līdz ar to jāsacina, ka varbūt sistēmiski uz lietām ir jāraugās, tātad grūti prednostatīt, svarīgi ir sistēma un kopums. Un tas pats, manuprāt, arī attiecināms uz šo informācijas apriti, ko, kā mēs virzam, kurā virzienā, cik lielā apjomā, jo vienmēr klasisks jautājums uzņēmuma, piemēram, lielākā sapulcē, vidējā, zemā, augstā līmeņa vadītājiem ar augstāko vadību, kas jums visvairāk ir nepieciešams? Informācija. Ko jūs darīsiet ar informāciju? Nu, īsti atbildes nav, ko mēs ar to darīsim. Ja, tad šis vārds pats par sevi neko nenozīmē. Manuprāt, svarīgi ir skatīties uz lietām sistēmiski, Un, manuprāt, primāri ir, jau arī rakstiskajā pieteikumā bija teikts, kāda ir šī uzņēmuma kultūra, jo tas nosaka attiecīgi tālāk, kā mēs rīkosimies. Un ir tas slavenais teiciens, kur piedēvē Pīteram Drukeram, bet iespējams viņš nav autors, ka kultūra apēd stratēģiju brokastīs, vai ne? Un kāpēc es to saku? Tāpēc, ka no manas pieredzes Latvijas publiskā sektora, kapitāla sabiedrībās Latvijas dzelzceļā un Paula Stradiņa Klīniskajā universitātes slimnīcā, sākot tur strādāt, man pārsteidza kāda lieta, ka formāli jau mums viss ir. Ja? Un viena no formalitātēm, kas ir nepieciešama, ir, ka kapitāla sabiedrībām ir jāizstrādā vidēja termiņa stratēģija turpmākajiem 5 gadiem. Un savukārt publisko personu un kapitāla sabiedrību un kapitāla daļu pārvaldības likuma 57. Panta 9. Apakšpunktā ir teikts, ka stratēģijas saturā ir jābūt risku analīzei. Un viņa tur ir, bet ko mēs ar to daram? Nu, īsti nav skaidrs. Nu, viņa ir uzrakstīta, ir tabuliņa ielikt tiekšā viss. Un jautājums, ko mēs ar šo daram? Un tad jautājums, kas ir kultūra? Ja, kā mēs kaut kā darbojam? Kultūra analoģiski varētu salīdzināt ar auto satiksmi. Pēc būtības, jebkura uzņēmējdarbība, kā iepriekš minēja visu runātāju, saistās ar risku. Katru reizi, kad mēs iekāpjam automašīnā, mēs zinām, ka mēs riskējam ciest autokatastrofā. Tā ir vienkārši statistiska varbūtība. Kāpēc mēs tur kāpjam iekšā? Pirmkārt, mums ir jāsasniedz noteikts mērķis, tātad uzņēmējdarbībā arī jāsasniedz noteikts mērķis, un šis risks ir kalkulēts. Mēs zinām, ka viņš ir pietiekoši zems. Savukārt, ja mēs paraugamies apkārt plašajā pasaulē, tad mēs redzam, ka ir valstis, kurās pārvietoties pa ieli ir drošāk, un ir valstis, kur pārvietoties ir bīstamāk. Tātad šie riski tomēr atšķirās. Un no kā viņi atšķirās? Viņi atšķirās no faktiski trim lietām. Atšķirās, kāda mums ir infrastruktūra risku pārvaldīšanā, un tā ir fiziskā, ar kādiem rīkiem mēs varam tikt galā, kādi ir procesi risku pārvaldīšanā, vai mums ir kārtība, vai mums ir nosacījumi, noteikumi, vai tie tiek ievēroti. Un procesos vienmēr parādās arī pretrunas. Mēs faktiski braucot uz 200 km stundā pa Siguldas šosē līdz Sēnītei arī varētu varbūt diezgan droši tikt galā, bet kas notiek tālāk grūti pateikt, ja mērķi mēs būtu sasniegt to ātrāk. Tātad ir jābūt sistēmai, kas ir balstīta kaut kādos ierobežojumos. Tas varbūt ir tas smagnējuma cēlonis, Andri, kas kādā brīdī mūs pārņem. Un tad, protams, ir paši cilvēki lietotāji. Un ja būs pat infrastruktūra un sistēma, bet lietotāji nebūs kaut kādā veidā pamudināti to ievērot, mēs vienalga uzņemsimies nepamatotus riskus. Ja es atskatos uz valsts kapitāla sabiedrībām, tad es teiktu tā, ka pat ja mums nav faktiskas bijis iepriekš risku pārvaldības kultūras vai sistēmas vai procesa, nav jau tā, ka riskiem nerēķinās. Bet šie riski ir tas, ko es sauku par intuitīviem riskiem. Nu, piemēram, Latvijas dzelzceļā ir skaidrs, ka satiksmes negadījumu risks ir ārkārtīgi svarīgs risks, jo potenciālas sekas var būt graujošas.
Un dzelzceļā šī drošībai tiek pievērsta uzmanība ne mazāk kā aviosatiksmē. Tāpēc, ka šis iznākums var būt ļoti smags, un šis ir instinktīvi un formāli apzināts risks, un šīs struktūras un sistēmas strādā. Ja mēs skatāmies uz medicīnas nozari, tad risks nodarīt kaitējumu veselības problēmu vai nāves rezultātā medicīnā ir pietiekoši liels, un skaidrs, ka šo risku instinktīvi vienmēr raugās. Savukārt, ja es skatos no padomas perspektīvas uzņēmumu pāraugot, tad ir jāraugās uz visu kopumā. Un līdz ar to ir skaidrs, ka kaut kas tiek aizmirsts, ja mēs instinktīvi skatāmies uz riskiem. Kaut ko mēs neizmantojam iespējas un kaut ko savukārt iebraucam grāvī, kļūdamies, izdaram pāri paši sev un citiem. Un tad ir jautājums par to, ko darīt. Ja mēs skatāmies uz risku sistēmu uzņēmumā, kā mēs tad nododam riskus tiem cilvēkiem, kur viņus faktiski uzņemās, tad risku politika, risku vadība, viņa acīm redzot ir iespējami tikai no augšas uz leju. Un tā tad ir kāds sponsors, kuram ir vajadzīgs pārvaldīt riskus, vai akcionārs, vai padome, attiecīgi kā šajā uzņēmumā notiekās šī lieta, ir organizators, tā ir valde. Un tātad pirmā informācijas plūsmē ir jābūt starp to, kurš vēlas kaut kādā veidā risku kontrolēt, un to, kura rokās ir rīka risku kontrolēt ar valdi. Tātad ir zināmā mērā jāpārliecina valde, ka riski ir, ka viņus ir svarīgi kontrolēt, ka zinām, riski ir jāuzņemās, un neadekvāti riski nav jāuzņemās. Bet valde, jo īpaši lielākā uzņēmumā, viņai nav ne laika, ne iespējas, ne intereses ar to visu nodarboties, jautājums, kas ir nākamais līmenis. Un jau, kā iezīmē korporatīvās šajā dokumentā, kuras pēkšņi nespēja nocitēt savas karstumā, ir vajadzīga šī risku vadība un to realizēt savu struktūru, savu cilvēku, kas ir risku vadītājs, kurš sistematizē un strukturē to visu. Un tad nākamā kļūda informācijas plūsmā ir uzskatīt šo cilvēku par to, kurš nodarbojas ar riskiem. Mēram, tā valde aizsūta, ej pie risku vadītāja un tad... tur tiec skaidrībā par šiem riskiem. Un savukārt cilvēki, kuriem ir iespēja ietekmēt šo risku praktiskā izpildījumā, viņi arī domā, ko tad es, kur ir riska vadītājs, viņš ar to visu nodarbojas, tad mēs tur kaut kur apraujamies. Un tad nākamajam solim šai risku vadības plūsmā būtu jābūt tādai, ka risku vadītājs tiek uztverts nopietni kā instruments turklāt, nevis kā galējā robeža. Jo galējā robeža ir konkrēti risku vadītāji, tie ir struktūra vienība. Vadītāji. Viņu rokās ir praktiskie riski. Un tad ir jautājums, kā valde vai padome vai īpašnieki realizēja šo struktūru par viņu tiešajiem darba izpildītājiem, frontline menedžeriem. Un tad ir mums viņi kaut kādā veidā jāmotivē. Un tas ir līdzīgi droši vien kā ar vakcināciju, tur jābūt kombinācijai no biespiedu brīvprātīgai kārtībai. Un es gribētu teikt, ka piemēram, Latvijas dzelzceļā man ir liels prieks, ka mēs esam pēdējos dažos gados izdarījuši tieši risku vadības sistēmas attīstībā. Kur ļoti būtiski elementi ir semināri ar tiešajiem risku vadītājiem. Viņiem uzdod jautājums, viņi paši saprot, ka viņi ir risku vadītāji, jo viņi vērtē savus riskus. Nodarbosimies līdz ar risku kvantifikāciju, kas ir vēl jauns līmenis, kā to visu darīt. Tas viss audzē cilvēku apzināšanos par riska nozīmību un kā mēs varam izmantot šīs lietas tālākajā darbībā. Protams, uzstādot mērķus. Atceramies, tas pats Drukers teica par to, ka uzņēmumu jāvada balstoties uz mērķiem. KPI's un darbības izvērtējumu, pēc tam, ka šis laiks ir nonācis pabeigts, kad mēs esam procesu kaut kādā veidā pabeiguši. Un ja mēs skatāmies uz tālāko līmeni, uz ierindas darbinieku, skaidrs, ka viņa risks būs tikai viņa ļoti konkrētais risks, un lai viņš būtu saskanībā ar visu uzņēmumu, tad visa šī ķēdīte no augšas līdz lejai ir jānovada sekmīgi, un viņa jānovada tādā veidā, lai nevienam neliktos tas kaut kas piespied un kaut kas svešs, ko bieži cilvēki izjūt pie top-down pieejas. Paldies. Paldies, Raini. Pirms varbūt es došu vārdu Elīnu tev, lai turpinātu nedaudz par šīm sistēmām risku vadībai. Mēs esam arī saņēmuši jautājumu no auditorijas, kur tiek uzdots par, atļaušos viņu nolasīt, par peļņu. Vai peļņa ir galvenais mērķis, kā izvēlēties pareizo ceļu šajā risku vadībā? Varbūt kāds no jums vēlētos arī attiecībā uz šo vēl, tā teikt, papildināt vai atbildēt? Tas, man liekas, tāds provokatīvs jautājums, kā nu bija saskaņā ar ko mēs likumu, mēs darām visu iespējamo, vai ne, lai tad, likumīgi ir gūt pēc iespējas lielāku peļņu, bet, droši vien, ka, laikam, mūsdienās, laikam, jo lielāks paliek uzņēmums, tad viņam tas, ko sauc par
angliski par stakeholderiem ir, nu, laikam peļņa nav vienīgais objekts, pret ko mēs skatāmies, ir arī, teiksim, mums kaut kāda loma sabiedrībā, nu, uzņēmums arī ir persona, viņam arī ir jūtas, jā, tā kā tur ir kaut kādas arī tā, duši, ka peļņa ir, peļņa higiēna, laikam, duši, es to tādu duši noformulētu, bet varbūt tas mans punkts bija tas, ka mēs bieži vien mēs vairāk rūpējamies par to, lai nedabūtu pa galvu un mazāk, lielos uzņēmumos mazāk skatāmies uz tām iespējām tādā ziņā būt. Paldies. Paldies, Ingmar. Elīna, turpināsim ar tevi par struktūrām, par kārtību, kā tad tiek veikta šī risku vadība. Saskaņā ar risku pārvaldības politiku, lai nodrošinātu lidostas risku pārvaldības efektivitāti, lidostā tiek ievērota 3 aizsardzības līmeņu struktūra. Vai vari pastāstīt vairāk par šo pieeju, ko tad tas īsti nozīmē un kāds ir mērķis? Jā, paldies par jautājumu. Es gribētu teikt, ka tas jautājums ļoti labi turpinā Reiņa uzsākto tēmu par informāciju un par to, kas galā ir riska vadītājs. Biznesa owners vai malējā riska funkcija. Tātad lidostas riska pārvaldības politikā viens no pamatprincipiem ir šis 3 aizsardzības līniju koncepcija. Tas ir tāds no starptautiskā iekšējā audita institūta dēvētais 3 līniju modelis, kurš paredz, kad riska vadība uzņēmumā, organizācijā, es teiktu, lielākā par 20 cilvēkiem, riska pārvaldība tiek realizēta, izmantojot organizācijas funkcionālo dalījumu. Bet tad mēs runājam par uzņēmumu ar mazu kompaktu struktūru, mēs runājam par lielu organizāciju ar ļoti plašu dažādu neironu salikumu un vēlamies, lai tas viss strādātu tā, kā tam būtu jāstrādā. Nu, lūk, un tad šis modelis paģēra to, ka tiek izdalītas 3 līnijas, ņemot vērā organizācijas funkcionālo dalījumu. Tātad ir pirmā līnija, tie ir uzņēmuma pamata biznesa procesu owneri, īpašnieki. Tātad mēs runājam par struktūru vienību tādā kapitāla sabiedrībā, tie būtu struktūru vienību vadītāji. Tad mēs runājam par visiem biznesa pamata procesu owneriem. Savukārt, otrā līnija ir tie tās vienības, tās struktūras, kuras nodarbojās ar šo te biznesa procesu owneru darbības uzraudzību, novērtējumu, challengeošanu. Organizācijā tas var būt, pieņemsim, kvalitātes vadības departaments, nu, kā tas, piemēram, nelidostā, tas var būt IT drošība, tas var būt datu aizsardzības speciālists, tas var būt compliance oficiers, tas var būt finanšu kontrolieris. Nu, ņemot vērā specifiku un organizācijas struktūru, šī te otrā līnija var būt dažāda, bet tā pamata ideja ir sekojoša, ka riskus identificē un nosaka šaurās vietas, tikai tāpēc, ka tie cilvēki to zina vislabāk. Šī te pirmā līnija, tad biznesa pamata procesa owner, un savukārt otrā līnija, kas ir šie te challengeotāji, viņi nu, tā kā ar savu ekspertīzi un kompetenci papildina šos te struktūru vienību vadītājus. Ja kaut kas nav ņemts vērā un saka, hei, varbūt pavērtē to, paskaties to, vai tu esi ņēmis šito un kā tas iet kopā ar to procesu. Bet tas būtiskākais akcents ir, kad risku identificēšana, kā arī risku pārvaldības vai risku mazināšanas pasākuma aktivitātes, tos dizainē un nosaka šie te pirmā līnija biznesa procesa owneri. Savukārt riski vai kvalitātes vadības departaments vai kontrolieri, tie, kas challengeo uzrauga. Abi šīs divas līnijas ir tie, kas reportē konkrēti lidostas gadījumā, tā ir lidostas risku pārvaldības komiteja, jo nu, lidostā risku jomas ir vērienīgas un dažādos vektori dažādos virzienos, un tālāk ir valde. Savukārt, ja mēs runājam par trešo līniju, jo modelis paredz, nu, trīs līniju koncepciju, tad trešā līnija ir šis saucamais iekšējais audits, kurš nodrošina neatkarīgu un objektīvu pirmās un otrās līnijas struktūru, darbības novērtējumu, iztirzājumu, rekomendācijas par darbības uzlabojumu un tālāk ziņošanu valdē un padomē. Nianse ir faktā, ka ar pirmo un otro līniju robeža var būt netik strikta, jo
šīs te otrās līnijas struktūras var jaukties procesos, var čalenžot, lai lietas vērstu nu, tā kā skaidrākas un strukturētākas. Savukārt ir ļoti būtiski, ka līnijas tarp otro un trešo struktūru ir nodalīta, un iekšējais audits ir tiešām neatkarīga vienība. Konkrēti mums lidostas gadījumā mēs pavisam nesen šo te trešo līniju tā tehniski funkcionāli nodalījām un nolikām padomas pāraudzībā, nevis valdes pāraudzībā. Jā, tā kā tas, šis būtībā ir modelis, viņš der jebkurai organizācijai, jebkuram biznesam, tas galīgi nav specifisks, teiksim, aviācija, jā, aviācijas biznesa segmentam, un tas akcents ir uz to, ka riskus definē, saskata šaurās vietas, domā, kā riskus mazināt nevis kontrolējošās struktūras, bet paši biznesa owneri. Savukārt kontrolējošās struktūras ir tie, kas palīdz ar savu kompetenci un challenge. Paldies, Elīna. Jā, un tieši attiecībā uz šo iekšējo auditu, es domāju, būs arī interesanti paklausīties tieši otrajā diskusijā, jo tu būs tā kā vairāk tieši uzsvars uz šo. Bet tagad skatoties arī uz auditorijas jautājumu tad par COVID-19 ietekmi un kāda tad šobrīd ir šo te ārējo faktoru ietekme uz uzņēmumiem. Un šeit, Reine, es gribētu tad uzdot jautājumu jums tieši varbūt no šīs te ārējā satricinājuma, šo ārējo ietekmes faktoru atstāto iespēju uz uzņēmumiem. Un vai jūs, prāt, ir iespējams sagatavoties un vai risku vadība tādus apstākļus var, nu, tā teikt, paredzēt jau iepriekš un spēt kaut kādus šos te, soļus un izdarīt kādus mājas darbus, lai mazinātu arī tādu ārēju satricinājumu ietekmi uz uzņēmumu? Paldies par jautājumu. Es domāju, kā mēs varam definēt COVID-19 krīzi un situāciju. Un manā ieskatā tas ir kaut kas ļoti tuvu tam, ko ekonomikas teorijā sauc par melnā gulbja notikumu. Pat šīs teorijas autors Talebs gan uzskata, ka COVID nav nekāds melnais gulbs, jo to visu varēja paredzēt. Bet viņa paša teorijā trešais punkts ir tāds, ka melnā gulbja notikumu pēc tam, kad viņi ir iestājušies, tiek no cilvēku puses racionalizēt, ka to varēja paredzēt. Ja? Un ja mēs skatāmies uz to mērogu ietekmi, kādu COVID-19 situācija ir atstājusi uz faktiski pilnīgi visu pasauli, jebkuru uzņēmumu, jebkuru nozari, nu, tad tas ir ļoti graujošs, neproporcionāls, ievērojams notikums. Un viņi varētu salīdzināt ar jebkuru citu nelaimu stihisku, dabas katastrofu, karadarbību. Nu, pasakiet, kurš sīrietis pirms 20 gadiem var iedomāties, ka šī virs vidēja līmeņa dzīvojoša arābu valsts, jebkad piedzīvot to, ko viņi tagad ir piedzīvojis. Nu, nekad neviens mūžā to nebūtu varējis iedomāties. Bet, ja nu tā ļoti iedziļinās, tad mēs kaut kādus tam avots varētu atrast. Tāpat ir ar pandēmijām. Principā jau laiku pa laikam viņas klīst pa pasauli. Bet to, kāda efekta atstāja tieši COVID-19 uz mums, domāju, ka to nevarēja paredzēt neviens. Vienkārša iemesla dēļ mēs to neesam piedzīvojuši savā laikā, un cilvēkiem ir tendence aizmirst lietas. Ir arī pētīts sekas no dažādām krīzēm, cik ilgi, piemēram, finanšu krīze atstāja ietekmi uz cilvēku darbību, lēmumu pieņemšanu, dažādas citas krīzes, notiek aizmiršana, ja mums ir bijusi tur pandēmijas 68. Gadā un bijis spāņu gripa, tas viss ir aizmirsts. Mums liekas, ka šobrīd mums ir kaut kāda rīka, kā mēs ar to tiekam galā. Un, ja mēs skatāmies uz šādu COVID ietekmi uz uzņēmumiem, es teiktu, ka neviens atsevišķi ņemts uzņēmums nevar būt gatavs tieši šāda tipa krīzē, kas stāv vairāk pāri konkrētajām mūsu iespējām viņu pārvaldīt. Nu, pieņemsim, paskatīsimies uz veselības aprūpes nozari. Mēs slimnīcā esam gatavi dažādām bēdām. Šī gatavība izpaužās zināmā kapacitātē. Un jebkuram uzņēmumam, kurš strādā tirgu, ir jārēķinās ar risku, ko, nu, piemēram, investīcija pasaulē to sauc par volatilitāti, ja, cik ļoti liels ir svārstīgums faktā pret to, ko mēs sagaidām nākotnē. Un, nu, piemēram, ražojošos uzņēmumos kaut kādā Rietumē Eiropā, pēdējā laikā ir bijusi tāda prakse, kad pašmājās mēs nodrošinām zināmu bāzes līmeni ražošanā, tātad mums ir savi resursi, mums ir savi rīki, un ja mums ir pieprasījuma pīķi, mēs kaut kur to outsourcējam, ārpusē nopērkam, jo vienmēr būs tāda iespēja to izdarīt. Tad iedomājamies, kas notiek COVID-19 situācijā. COVID-19 situācijā
mūsu resursi ir ierobežots noteiktā apjomā. Un tādā valstī kā Latvija ļoti mazā apjomā, jo mums finansējums, piemēram, veselības aprūpei ir relatīvi mazs, varētu pat teikt, niecīgs Eiropas mērogā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka neviens neapmaksā pīķa jaudu īpaši tādām lietām, kuras ir grūti prognozēt. Nu, kad notika Zolitūdes traģēdija, mums bija diezgan daudz traumas guvuši cilvēki, un jau tad Rīgas slimnīcām bija grūti ar to tik galā, lai gan mums ir divi traumu hospitāli. Mēs varam paskatīties, ja pieņemsim Baltkrievijas robežē, mums pāries pāri, teiksim tā, bēgļu apjoms tādā skaitā, kāda ir Limbažu novada iedzīvotāji. Ko mēs darīsim? Es domāju, ka mēs to nezinām, un diez vai uzņēmums to spēj kāds prognozēt. Tas ir valstiska līmeņa jautājums, bet ko var darīt uzņēmums? Un kā var palīdzēt risku vadība? Ļoti vienkārši, ja ir uzņēmumā attīstīta risku vadības kultūra, kura laicīgi spēj identificēt potenciālus strateģiskus riskus, šis ir vairāk strateģisks risks, ja ir rīki, kā vertikāli tiek pieņemti lēmumi vēlams ātrāk nekā lēnāk, ja ir kaut kādas sistēmas, kā mēs rieģējam uz notiekošo, un šis ir viens no rezultātiem, ka mums ir risku vadības sistēma uzņēmumā. Viņu, protams, nevajag skatīt atrauti no citiem vadības procesiem, viss ir uzņēmuma vadība ir sistēmiska lieta, tad apstākļos, ja mēs saskaramies ar kaut kādām negaidītām, graujošām, potenciāli iznīcinošām lietām, kas var ietekmēt mūs, tad, ja uzņēmumā ir sistēmas un ir cilvēki, kuri ir trenējušies domāt, kas būs, ja būs, kā darīt, kā rēģēt, ja tiek uzturēta šī savstarpējā komunikācija, mums vienkārši ir iespēja rēģēt ātrāk un pieņemt ātrāk lēmumus un rīkoties. Un šis ir jautājums arī par COVID-19. Bija uzņēmumi sabiedriskā sēdināšanas nozarē, kas tiek galā un ir tādi, kas netiek galā. Tie, kas tiek galā, daļēji, protams, viņiem bija dabīgās priekšrocības, ja nu jebkuram fast foodam ir vieglāk tik galā ar COVID-19 krīzi nekā tur augstā gala restorānam, bet otra daļa ir adaptācija. Cik ļoti mums ir attīstīta sistēma tam visam piemēroties. Nu, un līdz ar to es teiktu, neatkarīgi no tā, kādas mums melnā gulbja tipa lietas sagaida nākotnē, svarīgi, ka mums ir sistēmas, kuras ir tās, kas satiekās ar potenciāliem negaidītiem satricinājumiem. Ja sistēma ir, mēs tiksim labā galā tad, nekā tad, ja sistēmas nav. Paldies. Paldies, Reini. Jā, un vēlreiz parādās šis vārds sistēma process. Ingmār, es vēlētos arī uzdot jautājumu par LMT. Kas ir tās sistēmas, kas ir tie procesi, kurus jūs izmantojat uzņēmumā, lai nu, sekotu līdzi tām, ka šī te risku vadība notiek atbilstoši? Varbūt ir kādi īpaši tehnoloģiski risinājumi, ko jūs izmantojat. Un vēl varbūt arī šo jautājumu nedaudz papildinot, skatoties arī uz to, ko mūsu auditorija vēlas noskaidrot, ir šī te risku apetīte. Proti, kādus apsvērumus būtu jāņem vērā uzņēmumu nu, nosakot šo risku apetīti. Tā kā varbūt tāds komplekss jautājums, bet varbūt jums ir kas nu, piebilstams par šo. Paldies. Varbūt atskaroties no tā, kur Reins beidza, es nesen lasīju tādu anekdoti, ka ja darba intervijā meklējot projektu vadītāju, šis te kandidāts saka, ka viņš tic sazvērstības teorijām, tad viņš ir nekavējoši. Interviju ir jāpārtrauc, nevis tāpēc, ka viņš tic sadarbības teorijām, bet tāpēc, ka viņam nav nojausmas par sarežģītu projektu nu vadīt. Ja tu, ja kurš ir vadījis cik necik lielu projektu, viņš saprot, ka tu nevar kontrolēt notikumus no pasaulē, tas ir nonsens. Ja? Tāpēc šitādi cilvēki nevajag ņemt darbā. Nu, līdzīgi arī laikam ar to plānošanu un gatavošanos uz tam, kas vēl nav noticis, droši vien arī nu, tad tā, mums tā psiholoģiskā vēlme, Nu, tā kā tā deterministiski plānot viss, kas nākotnē notiks, viņi nu, cilvēciski saprotam, viņi mums ir mazliet bērnišķīgi, bet viņi cilvēciski viņi var saprast. Un faktiski lasa bija tāda teorija kādreiz, ka tiksim, iepriekšējos 100 gadus konkurences cīņā uzvarēja tie uzņēmumi, kur vairāk varēja samazināt viens vienības ražošanas izmaksas, tie vinnē konkurencē. Tas laiks pirms kādu brītiņu ir esot noslēdzies, un tagad konkurences cīņā vinnē tas, kuram ir vislētākās pielāgošanās izmaksas. Tad visticamāk, tas, kurš ir visvairāk specializējies ar vislētākajām izmaksām uz vienību, tas visticamāk nosprāks, jo viņam būs visdārgāk mainīties. Tāpēc tā mūsdienu laikmeta lielā tēma ir pielāgošanās
cena, cik efektīvi tu esi gatavs pielāgoties. Mums, ka Covid ir brīnišķīgs no šī viedokļa, jo tas ir kārtējais šoks mūsu globālajiem ķermenim, kas attiecīgi ļauj daudziem uzņēmumiem šobrīd attīstīties. Latvijas mobilā telefonā mums tā sistēma, es kādā ziņā līdzīgi tam, ko Salavas kundze arī minēja, tad mēs esam centušies decentralizēt atbildības. Tas nav, teiksim, viens risku vadītājs vai valde, kas ir atbildīga un padoma par riskiem, tad mums ir šie risku vadība ievūvēt procesos un attiecīgi procesu vadītāji un direktori, kas ir savas kompetences jomā šos riskus vērtē un ziņo. Mums ir ieviest arī tāds instruments kā matrica, kas ļauj to risku novērtēt gan pēc viņa finanšu ietekmes, gan arī pēc iestāšanās varbūtības, un kas attiecīgi ļauj kaut kādā mērā salīdzināt to kredīta riskus ar tehnoloģiskiem riskiem vai klienta riskiem un tam līdzīgi. Tad, nekārši, lai kaut kādā veidā tu arī, jo tie riski īpašnieki ir dažādi, kolēģi, kas strādā ar tīklu un vadību, tam ir viena veida riska un klienta vadītājiem cita riska, bet tie finanšu mērogi mēdz būt attiecīgi salīdzināmi. Un tas ir tā metoda, attiecīgi tā mūsu tradīcija ir tāda, ka direktori reiz mēnesī nāk uz valdu un stāsta, kā viņiem klājās, un tur, protams, ka risks ir un šīs pārmaiņas tajā ir daļa no tā ziņojuma, un savukārt pēc tam un valde savukārt divreiz gadā ir tradicionālais cikls, ko mēs ziņojam par kopējo risku matricu, bet protams, kad arī ārpus tam ir kaut kāda notikuma, kas iestājās vai apsvērumi, kas iestājās, un mēs, protams, ziņojam arī ārpus šī cikla. Šogad tāds reizes ir bijušas, laikam, ja nemaldos, vismaz divas, kas arī ir ārpus cikla. Pat labāna situācija ar elektrību. Mēs esam liels elektrības patērētājs, protams, ka mums tur izmaksu cipari ir galīgi nav tajā vietā, kur viņiem bija jābūt pie šādiem rādītājiem. Un, protams, ka mēs ziņojam, un tur loģiski attiecīgi arī padomu valdu un direktoriem ir arī šis te finanšu atbildības no dalījums, tur ir kaut kādi tie sliekšņi, pie kuriem tev ir tie trigeri, ka tev ir jāiet un attiecīgi arī jāziņo. Tur zinām tā, vienmēr tie neironi plūst un ir zināms ietvars, kā tu vari tulkot riskus gan horizontāli, gan arī vertikāli, staigājot par to korporāciju riņķī apkārt. Par risku apetīti, tas ir viens ļoti interesants jautājums, tas kaut kādā mērā, droši vien, ka vēsturiski tradicionāli, laikam, tam būtu jāizriet arī no diskusijas ar īpašnieku par to, kas ir tas uzstādījums un kas ir tā ilgtermiņa ambīcija, ko gribas sasniegt. Tas gan nevienmēr tā strādā, jo, protams, teiksim, ja karavēles gadījumā tas vairāk ir ģimenes uzņēmums, tur tā saitīta ir ļoti īsa. Lielākiem, skandināvu, viržāk kotētiem uzņēmumiem, kur tev nav tāda viena skaidra no shareholderi, tad tas ir tas kaut kāds dialogs starp uzņēmumu performansu un akciju vērtību, ka tu, piemēram, redzi, kā novērtē tavas rīcības. Tagad es gribētu būt mazu piebildu pie iepriekš teiktā, es būtu neskaidri izteicos, es laikam tomēr vairāk redzu, ka tas riska apetīti parasti tomēr ir valdes pusē vairāk nekā padomas, jo vismaz tas, ko mani gadījies vēroja, ka tās valdes dzīvo drusku ilgāk, viņi arī to nākamo ziemu plāno padomē, parasti ir tas tomēr daudz sanāk, tas īstermiņa frames trāpītajā no budžetā un aiznestās dividendes atpakaļ. Tur tā risku diskusija parasti sanāk drīzāk līdzīgi kā tas, ko Bits kungs teica, ka faktiski padomu drusku tādu kredīta komitejas lomu reizēm spēlē vai ne tajā risku apetītes definējumā. Tāpēc droši vien īstenībā risku apetīte būtu arī tāds labs jautājums, par ko diskutēt arī pie šī te vēlamajām reiņu minētajām ilgtermiņa stratēģijām un no dokumentiem, it īpaši valsts kapitāls apbiedrībām pārnāt par to, vai ko un kas ir tas frames, kurā vispār izskait. Paldies. Paldies, Ingmar. Elīna, šeit es gribētu atgriezties pie tevis. Šodien izskanēja dažādi riski,
Bet ja tu skaties uz tādu, varbūt šī brīža vai tādu nākotnes redzējumu, vai tas risku kopums, ar ko uzņēmumam ir jāspēj sadzīvot un jāspēj reaģēt, vai viņš šobrīd paliek lielāks, plašāks, vai ir kādi jauni aspekti, kas nāk un parādās arī kā svarīgi šajā risku pārvaldības procesā? Es gribētu teikt, ka man liekas, ka šobrīd daudzos uzņēmumos gan Latvijā, gan Eiropā uz galda ir tas, kas ir saistīts ar ilgspējas riskiem, ar ESG riskiem un ar klimata fiziskajiem riskiem. Es gan gribētu teikt, ka šajā visā pasākuma kompleksā ir diva veida tā kā vektori. Viens ir biznesa risks pārējai uz ekonomiku, kurā būs noteicošais tātad klimata izturīgumu ekonomiku, un tas ir biznesa transfer risks, un otrs ir tas, kas ir saistīts ar šiem te ilgtspējas riskiem viņu izvērtēšanu. Un tas, ko es gribētu akcentēt, kad manuprāt ir izcili iespēja šos riskus uztvert nevis kā slogu, bet kā iespēju, jo un tieši iespēju vairot Latvijas uzņēmumu konkurētu spēju, piemēram, skandināvu uzņēmumu piegādes ķēdēs, jo ja šobrīd skandināvu ļoti rūpīgi izvērtē nu, šī te ilgtspējas risku vadības ietvaros, viņi izvērtē savas piegādes ķēdes, tad ja tas Latvijas uzņēmums līdz šim ir bijis izkonkurēts ar no kādu citu valstu puses, ar zemāku cenu vai ar elastību, tad šobrīd Latvijas uzņēmumam veicot šo te, es gribētu teikt, nelielo mājas darbu ir iespēja būt konkurētspējīgam un ielikt šajā skandināvu piegādes ķēdē tieši izmantojot šo te ESG mājas sagatavotu mājas darbu. Un es gribētu teikt, jā, tas ir, šis risks ir nevis kā limitējošs, bet tas ir kā konkurenci veicinošs un iespēju veicinošs. Mēs šobrīd vispār esam ļoti interesantā pārējais tādā posmā. Varbūt ekonomikas maiņa šeit Latvijā mēs jūtam maz, bet ja paskatāmies, kas notiek Eiropā, tad tas ekonomikas transfers ir būtisks un ir vienkārši nevajag nokavēt iespēju. Paldies, Elīna. Ļoti saturīga, ļoti interesanta diskusija. Skatos, ka mums ir palikušas vēl pēdējās minūtes. Un šeit es patiesībā gribētu, Andri, atgriezties pie jums un citēt Karavels tādu uzstādījumu. Jūs kā uzņēmums esat norādījuši, ka lielākā vērtība ir uzņēmuma vadība un komanda, kurai piemīt drosme un spēja uzņemties riskus. Man šķiet, ka šis arī sasaucās ar pārējo runātāju norādīto. Pastāstiet varbūt tādā noslēgumā, kā vadīt šo drosmi, kā atrast šo spēju uzņemties riskus, bet tajā pašā laikā paturēt arī prātā, ka ir jābūt kaut kādai arī šai piesardzībai un ir jābūt šim salāgojumam starp risku un to rezultātu, ko vēlamies sasniegt. Jā, tātad pirmām kārtām, kā es jau minēju, šo procesu mēs mūsu gadījumā šobrīd vēl joprojām tiekam galā bez rakstiskām procedūrām, bet vairāk tas ir mindsets un tādas iekšējās kultūras veidošana, rādot piemēru, runājot, strādājot un šos savu komandu veidojot ilgtermiņā, audzinot, var teikt. Ja? Un attiecīgi, tātad, visā šajā procesā pamatlieta ir tā, ka mēs mēģinām ieaudzināt pirmām kārtām kultūru uzņemties risku un nebaidīties no tā un nebaidīties no sekām, kādas tās būs tādas vai savādākas un visos līmeņos, nevis tikai, teiksim, augstākā uzņēmuma vadības vai nākošajā līmenī, bet līdz pat tur praktiskajiem procesiem ražošanā un tā tālāk. Protams, sadalot šo jautājumu arī risku, teiksim, ļoti lielā rāmī, ļoti vienkārši mēģinot noformulēt riskus, kuru daļā var uzņemties vairāk, kuru daļā nevar uzņemties, un tur, kur nevar uzņemties, kāpēc? Pieņemsim, tā ir pārtikas drošības risks, ja, teiksim, tā ir lieta, no kā, teiksim, var
taisnā ceļā nonāk, pieņemsim, uz stradiņiem, ja, ja mēs šos riskus neievērojam, ja, vai vēl trakāk. Tas apmēram kā lidostā ar lidojumu drošību. Ja, teiksim, un tur šie noteikumi strikti, tur teiksim, šī kontrole vai double checks vai trīskārtējas checks ir daudz lielāka un saskaņojumi jāsaņem daudz augstākā līmenī. Finansu riski, tas ir jautājums, kur mēs reglamentējam ļoti lielā un tādā vienkāršā rāmī. Teiksim, ja mēs runājam par jaunu projektu uzsākšanu, ja ieiešanu jaunos tirgos dažādi teiksim, investīcijiem šajās lietās, galvenais un vienīgais rāmis, dēļ tā, ka mēs esam tieši ātri īsts uzņēmums no laimuma pieņemšanas viedokļa un no šīm interesēm ir tas, vai šie riska piepildīšanās un negatīvas scenārijas mums var nogalināt finansiāli vai nevar. Ja tas, un mēs to apmēram, teiksim, formulējam atkarībā no gada un no to projektu skaita, teiksim, pēdējo pāris gadu vidējo peļņas līmenī dalīts ar kaut ko, ja, pusi piņa. Ja mēs varam noriskēt ar pusi no savas peļņas projektā, ja viņš, protams, nu, teorētiski sola arī kādu pienesumu. Attiecīgi, tas ir šo finansu risku vai investīciju risku, teiksim, novērtēšanas modelis. Un tālāk sīkāk, ja arī, teiksim, runājot par jau ražošanas vienībām vai struktūrām, katrā ir šī sapratne. Vēl viena lieta, kas ir ļoti svarīga no mana viedokļa, tomēr ir sevišķi nākošajos līmeņos uz leju spēt ne tikai redzēt to risku, bet saprast vai, un novērtēt, vai tas risks ir nu, tāds svarīgs un bīstams vai ne. Jo, teiksim, uzņēmumos, kur ļoti stingras procedūras, bieži vien ir līmeņi, teiksim, un speciālisti, kuri jebkuru risku uzskata kā nopietnu risku, un līdz ar to ļoti bremzē savu kaut kādu lēmumu pieņemšanu, jebkur labāk neizdarīt, un jo var būt tur kaut kas, nekā izdarīt. Un tad mēs mēģinām, ejam, stāstam, nu, reku, nu notiks tas, nu, štrunts to, nu, nekas traks, nu, no tā, ja, teiksim, nebūs, ja, un labāk, lai viņš mācās. Un tam visam vēl ir, teiksim, protams, nākošais ir ātri lēmuma pieņemšana uz augšu, ja viņš saka, nav pārliecināts, viņš vēršās uz augšu, un tur var lēmumu pieņemt, nu, no sajūtām, no nelieliem datu kaut kādas, teiksim, apjoma un tā tālāk. Tas viss, teiksim, ļauj to veidot sistēmu, kad nu, nebaidās iet un mēģināt. Ja? Ļoti laba lieta pašā nobeigumā, abi, gan Ingmārs, gan man ļoti patikās dažas lietas. Tad viens ir, ko Ingmārs teica par to pielāgošanās cenu. Tas ir viens tas stāsts, kur es no savas prakses, teiksim, tad, kad mēs gājām rietumu tirgos, mums banka, kas finansēt, bija gatava tajā laikā projektu ļoti norādīja uz lieliem riskiem par to, ka mūsu izvēlētais ražošanas process ir pārāk nespecializēts, pārāk neautomatizēts priekš rietumu konkurentiem. Attiecīgi, teiksim, mēs būsim potenciāls risks, būsim pārāk dārgi. Faktā tas izrādījās tieši otrādāk, jo tikko tirgus pamainījās par 3 grādiem pa labi, tā šīs rietuma uzņēmums ar augstu automatizācijas līmeni aizbrauc skuju taku, mēs pārmainot 4 cilvēkus vietām līnijām sākām ražot jaunu produktu. Un attiecīgi, otra lieta, ko Reinis teica, pa jautājums nav to, mūsu mainīgajā pasaulē, vai tu spēji šos riskus noprognozēt, kādi var būt? Man liekas, tas nav svarīgākais, jo nu, tiešām tad Covidu vai kā diez vai tā īsti varēja noprognozēt. Jautājums ir, kā tu reaģē un kāds ir tavs mindsets tajā brīdī, kad tas notiek. Vai tu esi gatavs visu laiku būt kara stāvoklī un pagriezties, iet nāk, citā virzienā. Ja? Mūsu nozarē tas ir vienkāršāk, jo mēs esam katrs 4 gadus kaut kādās krīzēs iekūlušies apzināti vai neapzināti. Un līdz ar to, te ir ļoti labs, es viņu bišķiņ uztaisu to krievu teicienu pārtaisīju pieklājīgi, lai viņš skanētu, bet nam... Nasņirs ja bits puķi, patam uz to nams jau noku daiķi. un attiecīgi mēs mēģinām šādā procesā dzīvot visu laiku. Ja, teiksim, ja gadījumā rītā, nu pieņemsim, ja, mēs strādājam izēvielu tirgu, kurā, teiksim, var nākošā gadā sezonas nebūt un pēkšņi nav to zivi. Ja, mēs, tas ir, ja man 2 gadu apakaļ pateiktu, ka mēs pilnā sparā šodien ietu vegāniskajā tirgu ar vegāniskajām zivīm, es teiktu, ka nu, kaut kāds idiotisms. Ja. Šobrīd mēs ar karogu rokā
Eiropā esam, teiksim, lielākie vegānisko zivju produktu tagad ieviesēji. Ja? Tā kā tas ir spēja šos riskus nevis tikai nevis paredzēt, bet norēģēt uz viņiem. Paldies. Paldies, Andri. Un tad ir šīs arī ļoti labās atziņas par to, ka mums nevar nodzīt no ceļa, jo mums ir vienalga, kur mēs dodamies. Es arī varbūt nedaudz to pārfrāzēšu. Es domāju, ka mēs dodamies uz priekšu. Un no šodienas arī dzirdētā, es domāju, ka mēs varam nu, tā skaidri arī izdarīt secinājumu, ka risku vadība ir iespēja vadība, un mums kā uzņēmumu pārstāvjiem ir jāspēj salāgot gan to, kur mēs gribam nonākt, gan arī tos instrumentus, kā mēs nonāksim. Tā kā paldies jums dalībnieki, paldies Elīna, paldies Andri, paldies Ingmāra un Reini. Man bija prieks ar jums sarunāties un diskutēt. Nu, un tad šobrīd es dodu atpakaļ vārdu moderātoram, tad es saprotu, ka mums ir neliela pauze, un tad atgriežamies pie otrās diskusijas. Labdien, atkal. Pēc nelielas atpūtas esam gatavi turpināt. Esam uzklausījuši lielisku diskusiju par risku vadības praktisko pusi. Ir milzam daudz atziņas, ir prieks, ka mēs esam noslēguši šo pirmo diskusiju ar secinājumu, ka risku vadība ir iespēja vadība. Un tagad esam gatavi pievērsties tālākajai diskusijai. Skats no malas. Vai to vajag? Kā uzņēmumam efektīvi izmantot iekšējo auditu savā attīstībā? Pirms ķeramies klāt diskusijai, atgādināšu, ka šī ir jau piektā diskusija no sešu diskusiju cikla. Ja jums nav bijis iespēja piedalīties iepriekšējās diskusijās, nesatraucieties, šo diskusiju ieraksti, kā arī prezentācijas ir pieejamas gan Finanšu un Kapitāla tirgus komisijas, gan Tieslietu ministrijas mājas lapās. Savukārt nākamā ciklu noslēdzošā diskusija, kā būt atklātam un palikt spēlē,
notiks 3. decembrī 10:00. Ceru jūs visus tur sastapt. 6. diskusija būs veltīta ar informācijas atklāšanu un caurspīdīgumu saistītiem jautājumiem. Bet pirms tam īss atgādinājums par iespēju uzdot jautājumus diskusijas laikā. Tiem dalībniekiem, kas pieslēgšies Zoom platformā, jautājumu aicināšanā izmantot Aicinu izmantot čata sadaļu. Savukārt Facebook tiešraides skatītājiem jautājums iespējams uzdot tiešraides komentāros. Bet tagad ķersimies klāt diskusijai un es došu vārdu Kristīnei Černajai Mežmalei, kur mūs ievedīs iekšējā audita un ārējā audita jautājumos. Lūdzu, Kristīne! Paldies, Aija, par vārdu. Labdien, cienījamie klausītāji, skatītāji un diskusijas dalībnieki. Šodien diskusijas galvenais saturs un temats mums ir runāt par iekšējā audita lomu un ārējā audita lomu uzņēmuma pievienotās vērtības sasniegšanā un mērķu realizēšanā. Dāmas un kungi, pie mums brauks revidents. Ar šādiem vārdiem asociējās 1835. Gadā Nikolai Gogoļa Luga revidents. Un ik viens, kurš savā dzīvē ir saskāries ar auditoru klātbūtni, neviļus citē šo leģendāro frāzi. Un uztraukums – Neziņa, nepārliecinātība, liekas laika patēriņš. Tāds ir asociācijas, kas bieži vien saistās ar auditu profesiju. Bet vai tiešām šim te satraukuma plīvuram ir vieta un loma, ja mēs runājam par to, kādu pievienoto vērtību var sniegt iekšējā auditu funkcija un ārējā revidenta pakalpojuma? Par to tad arī runāsim šodienas diskusijā un ar savu pieredzi dalīsies uzņēmumu vadītāji, padomas locekļi un jomas profesionāļi. Bet pirms sāku diskusiju es vēlos uzdot jautājumu jums klausītāji. Ko uzņēmums primāri sagaida no iekšējā audita? Neatkarīgu un mūsdienīgu risku vadības, kontrols un pārvaldības procesa efektivitātes nodrošināšanu, izmaksu optimizācijas ieteikumus, normatīvo aktu nepilnību priekšlaicīgu novēršanu. Lūdzu atbildiet un vienlaicīgi aicinu arī aktīvi izmantot čata funkciju, un uzdot jautājumus sevis interesējušiem jautājumiem. Centīsimies atbildēt. Un tagad ar lielu prieku tādu priekšā jūs diskusijas dalībnieks. Reinis Bērziņ, Altuma valdes priekšsēdētājs, Mārtiņš Gode, Konektus Baltic Grid valdes loceklis, Rasta Ļusa, Tijā Rīgas ūdens padomas locekla, Jānis Lucals, Baltic Insurance valdes priekšsēdētājs, un Iveta Reinholda profesionālās biedrības iekšējā audita institūts, arī Eiropas konfederācijas iekšējā audita institūta kontekstā valdes locekla, Latvijas universitātes profesori. Diskusijas sākumā došu vārdu Ieva tev pastāsti mums par iekšējā audita lomu uzņēmumu darbībā un ko sagaidīt, kā uztvert audita klātbūtni, vai tiešām vēl joprojām no audita jābaidās. Iveta, lūdzu, lai tev. Laba diena visiem, un es teikšu ļoti vienkārši. Var baidīties. Ja nav cita, ko darīt, tad var baidīties no auditoru un tērētam enerģiju. Bet patiesībā audits ir jāaptver ļoti vienkārši, un tas stāsts ir ļoti vienkārši. Audits ir palīgs atbalsts vadībai, un vai nu vadība to izmanto, vai nu neizmanto. Protams, te var runāt, ka vadībai dažkārt ar tiem daudzajiem instrumentiem, kas ir jāžonglē, luži tāpat kā ar bumbiņām, kā mēs labi zinām, kā tas cirko notiek, un ir jāprot tie daudzie instrumenti izmantot, bet pamata stāsts jau kā radās audits, jau bija tieši tāds. Nu, audita pamata licējs vai tēvs Laurens Sojers ir ietvērs savu redzējumu par auditu ļoti vienkārši. Un viņa redzējums jau radās pēc otrā pasaules kara, kad faktiski ir masa produkcija, kad ir nepieciešamība apjaunot rūpniecību un patiesībā, kad cilvēkiem Eiropā gribās labklājību, gribās tuliņu pēc iespējas ātrāk, maksimāli labāk. Un tas, protams, arī uzlikt to strateģisko jautājumu uzņēmumiem, kā saražot daudzos produktus, kas ir vajadzīgi ikdienas labklājībai, bet tajā pašā laikā arī nepatērējot daudz enerģijas pasargtījos brāķos, nekvalitatīvos produktos un tālāk. Un tāpēc arī tā pamatdoma tur ir, ka tajā brīdī jau audits radās kā palīgs un atbalsts, lai nobalansētu un faktiski sniegtu padomu par liederīgu rīcību, par elementāru jautājumu, ka uzņēmumu mērķi tiek sasniegti. Vienalga, kurā virzienā uzņēmums iet vai iet mērķa virzienā, vai ir arī cits teiciens guļmērķa virzienā, bet svarīgākais tātad ir uzņēmumu mērķi, ka tiek sasniegti.
Protams, ka katram vadītājam ir ārkārtīgi būtiski, lai tā finanšu informācija, ko viņš par uzņēmumu saņem, ir ticama, lai viņš redz reālo dzīvotspēju, veselības spēju, lai aktīvi tiek aizsargāti, materiāli tiek aizsargāti. Tā kā faktiski, ja man ir jāsaka tiem uzņēmumu vadītājiem, kur domā, vai vajag vai nevajag iekšēji audit, es drīzāk teiktu, ka iekšējais audits ir savā ziņā jūsu ģimenes ārsts. Un ja jūs šim ģimenes ārstam uzticaties, tad viņš spēja dot ļoti labu kvalitatīvu atbalstu uzņēmuma veselības saglabāšanai, uzturēšanai un patiesībā arī uzņēmuma attīstībai. Un laika gaitā, pat 21. Gadsimtā patiesībā konceptuāli, protams, audits ir tapis arvien plašāk, un audits ir tiek saistīts arī ar korporatīvo pārvaldību, bet tieši tāpēc arī nav mainījies tāpat pamat ideja, iekšējais audits ir palīgs un atbalsts. Vai nu viņi izmanto? Nu, ja neizmanto, tad atliek tikai baidīties. Tas būtu tā īsumā. Paldies, Iveta, noteikti pieskarsimies arī turpmākā tavai pieredzei un iekšējā audita lomai uzņēmumā vairāk no tādas jau teorētiskās bāzes un kas ir tās nākotnes tendences, ko mums sagaidīt no audita profesijas, to vairāk uz diskusijas noslēgumu, bet par cik zināms un arī iepriekšējā paneļa dalībnieki vairāk kārt atsaucās par iekšējā audita lomu un to tiešo pakļautību un neatkarības stiprinājumu. Pakļautībā esot tieši padomei. Dace, tev kā padomas loceklai vaicāšu, vai tā varam teikt, ka iekšējais audits ir padomas acis un ausis uzņēmumā? Un kāda tev ir pieredze ar šo? Labdien visiem, kas šodien klausās. Jā, man tā dzīves pieredze saistībā ar auditu ir pilnīgi noteikti. Es varu teikt, ka tā ir padomas acis. Iekšējais audits ir ne tikai acis, bet arī ausis, jo ar rokām padome nekādi nevar iejaukties uzņēmumu iekšējā darbībā. Līdz ar to mūsu kā padomas locekļu, tā skaitā arī tagad Rīgas ūdenī, tāds labs instruments, kā mēs iegūstam priekšstatu par notiekošajiem procesiem uzņēmumā, vai tie ir efektīvi vai pietiekami izvērtēti visi riski, vai ir kādi sarkanie karodziņi, tas būtībā mums ir tāds tiešais kanāls, varbūt ar tādu neatkarīgu aci, kad mēs šo te informāciju iegūstam. Un, protams, tā ir māksla sastādīt audita plānu, balstoties uz risku izvērtējumu. Šis ir, tas man liekas, arī padomas lielākais pienesums no savas puses, lai veicinātu iekšējā audita arī attīstību uzņēmumu iekšēnē un atbalstītu valdi, lai varētu realizēt tos pasākumus un tos darbus, lai maksimāli veidot uzņēmumu efektīvāku un mazinātu tos riskus, kas varētu uzņēmumā būt, kā sacīt, jāsaka, piekritīgi. Un skatoties uz Rīgas ūdeni, nu, protams, mums jāņem vērā arī tas, kāda ir uzņēmuma biznesa specifika. Un šī gadījumā mums šī riska apetīte, par ko runājām iepriekšējā panelī, kur uzņēmumu attīstās, iekarot citus tirgus un strauji teiksim, investē savā attīstībā, tad mums šī riska apetīte mazliet ir vērsta uz to, kad mēs esam nosacīti ieslēgtā teritorijā, tā ir Rīgas pilsēta, pašvaldība, kurā mēs sniedzam pakalpojumus Rīgas iedzīvotājiem saistībā ar ūdens pakalpojumiem. Un šī riska apetīte vairāk ir saistīta ar infrastruktūras atjaunošanu, to sabalansēšanu ar tarifiem, lai iedzīvotājiem šie pakalpojumi ir pieejami par ne tik augstu cenu, kā tas, vai, nu, tiksim, to, lai iedzīvotājiem no jāmaksā pārāk augstu cenu par to, kādā veidā mēs šo infrastruktūru attīstam un atjaunojam un veidojam jaunu. Lūk, un tā kā mums šie te riski lielākoties ir saistīti ar tehnoloģiskiem riskiem, kas ir ūdens kvalitāte un ūdens attīrīšana un vidus riski, tie ir iepirkumi, jo lielā mērā mūsu ūdens, teiksim, šie te projekti ir saistīti ar lieliem iepirkumiem, un pretendentu loku paplašināšana ir viens no tādiem aspektiem, kur šis te risks mums piemīt, un tad vēl viens tāda joma, kurā mums ir liels atbalsts tieši no iekšējā audita puses, ir
Eiropas komisijas finansēto infrastruktūras attīstības projektu īstenošana, kur Latvijas valdība ir noteiktas saistības arī saistībā ar šo. Un ja mēs saņemam no Eiropas finansējumu, tad mums ir jānodrošina, ka ne tikai infrastruktūras izbūve, bet arī šie pieslēgumi privātu mājām, tas ir tieši privātu mājām. Un ja šie pieslēgumi netiek izdarīti, ja, tad attiecīgi mums ir risks finansiāli zaudēt naudu. Tas arī saistīts lielā mērā korupcijas risku, kā mēs jau šodien labi zinām arī izskanējušie karteļa darījumi, ja, kas, protams, mums uzliek tādu tā kā zobenu kaklā, kā padomē, ja, vērtēt šo aspektu un arī klientu apkalpošanas apmierinātība, jo būtībā arī tā ir mūsu reputācija un uzņēmuma reputācija kā tāda. Līdz ar to mēs kā padomi ja, šajos visos jautājumos gribam no valdes un no iekšējā audita puses saņemt maksimālu vērtējumu un arī saprast tos vājos punktus, ko mēs varētu uzlabot, jo būtībā iekšējais audits mums arī kā padomi akcionāram ir tas atbalsts, ja, caur kura prizmu mēs tālāk jau varam skatīties jau ārpus uzņēmumu, ja, lai mēs varam piesaistīt finansējumu maksimāli lētāk, lai mūsu reputācija ir nevainojama un uzņēmums darbotos ilgtspējīgi un ilgākā laika termiņā, ne tikai šodien var rīt. Ja. Nu, tālūk, un tas viss tāds kompleks, un jāsaka atklāti, es strādāju ūdenī kopš pagājušā gada septembra, un Rīgas ūdenī iekšējais audits, kādu laiku ir bijis iekšēji darbinieku nu, vienība, no 11. Gada tikai gan, ja jāsaka, iepriekš tā tad acīm redzot nav bijis. Un divi gadi jau mums šis pakalpojums nodots ārpakalpojumā. Un savā ziņā tas ir viens arī tāds labs aspekts, kad redz iekšēnē ir tā, ka izrādās, ka mēs neesam varējuši noturēt darbinieks, viņa kadru mainība ir bijusi liela. Un attiecīgi arī iekšējā audita kvalitāte nav bijusi pietiekama, lai varētu šo uzņēmumu tiksim, pārvaldīt efektīvi. Un tagad caur ārēja audita prizmu mums ir iespēja paskatīties uz procesiem mazliet plašāk. Līdz šim iekšējais audits vairāk ir tikai auditējis ūdenī tehnoloģiskos procesus, nevis uzņēmumu pārvaldības, bet tehnoloģiskos, kas ir viss saistīti ar ūdens kvalitāti un tam līdzīgām lietām. Tad šis gads ir pirmais, kur mēs kā padomi pievērsām uzmanību arī šiem te pieslēgumu jautājumiem, kas ir saistīti ar privātu mājām, vai šis process ar pieslēgumiem mums nav pārāk birokrātisks un pārāk prasīgs pret iedzīvotājiem, jo viņi nevarēs izpildīt šo tas pieslēgumu, mēs savukārt zaudēsim naudu ja, šim procesam. Un arī risku pārvaldības sistēma, jo šī gada sākumā mēs apstiprinājām absolūti visas politikas, kas ir saistīts arī ar labas pārvaldības kodeksu. Lielākais izaicinājums, protams, ir šo politiku ieviešana, un šajā gadienā mums iekšējiem auditam būs atkal daudz ko darīt, arī turpmākajos gados, lai mēs pārliecinātos, ka šīs politikas dzīvo ikdienā. Un arī risku vadītāju pieņēmām darbā. Līdz ar to mums tagad ir jau, kā sacīt, jāsaka, tāda trīs līmeņa risku pārvaldības sistēma, ja, kad mums ir biznesa īpašnieki, kas ir šī te pirmā aizsardzības līnija, tie, kas vada biznesu, un otrā līnija ir riska vadītājs, un trešā ir iekšējais audits. Tā kā es varu teikt, ka iekšējais audits ir sabiedrotais visos uzņēmumu līmeņos, no viņa baidīties nevajag, viņu vajag pieņemt kā svētību, jo tikai tā mēs varam uzlabot to, ko daram. Un iespējams, kad Andrim Vitem šis te liktos pārāk sarežģīti, ja? Bet godīgi sakot, strādājot arī SEP grupā finanšu jomā, turpat vai 20 gadus un valsts kasē pirms tam 10 gadus, ja? Jāsaka, ka ja tā gudri šo inkorporē uzņēmumu pārvaldībā, tad praktiski tas paliek viegli. Un tagad es varu teikt, ka Rīgas ūdens ir tajā stadijā, kur SEP grupa bija kādu gadus desmit atpakaļ, kur mēs sākām to darīt. Un šobrīd tas iet tā ļoti raiti un visi līdz pat darbinieku līmeni mēs zinām, ko nozīmē riski pārvaldība, ko nozīmē incidentu reģistrēšana, ko tas dod uzņēmumam.
un tam līdzīgi. Tā kā iekšējais audits ir mūsu draugs un partneris, ja? Un mēs kā vadītāji varam būt drošāki, ja, kad šie procesi attīstās un kad mums uz āru, praktiski mēs varam aiziet pie ārēja auditora bez nevienas piezīmes. Tālūk. Paldies. Kāds jau var no malas teikt, ka tev jau viegli runāt, tu esi padome un tevi nenāk un neauditē iekšējais audits, bet kā ir ar uzņēmumu vadītājiem? Un te es ķeršos klāt Jāni pie tava stāsta, jo arī jūs līdzīgi kā Rīgas ūdens esat izvēlējušies iekšējo auditu nodot ārpakalpojumā. Kāpēc tāda izvēle, kā tev kā uzņēmumu vadītājiem ir šī sadarbība ar iekšējo auditu funkciju, vai tu jūti pievienoto vērtību un tieši kāpēc jūs izvēlējāties ārpakalpojumu? Jā, labdien visiem. Un Baltija ir starptautiska nedzīvības apdrošināšanas sabiedrība, kas te jau 30 gadus strādā 8 dažādās Eiropas Savienības valstīs un regulētā vidē iekšējais auditors ir obligāti prasība. Un mūsu uzņēmumā visus šos gadus iekšējā audita funkciju veic uzņēmuma darbinieks. Tomēr pēc tik daudzu gadu ierastās prakses mums vienā brīdī saslēdzās divi aspekti, kas mainīja ierasto kārtību. Un, respektīvi, pirmais bija tas, ka esam pārstāvēti salīdzinoši daudz un dažādās valstīs, kur visu laiku ir jādomā ne tikai par konkrētu spēju attiecīgajā valstī, bet arī par šīs valsts un vienlaicīgi arī Latvijas regulētās vidas prasības atbilstību. Un otrs savukārt ir tas, ka mēs pagājušajā gadā aizsākām tādu vērienīgu un starptautisku digitalizācijas projektu, kurš paredzēja mainīt gan apdrošināšanas produktu pārdošanas, gan atlīdzību administrēšanas, gan vienlaicīgi arī efektivizēt administratīvos izdevumus. Un, nu, lai mēs veiksmīgi tiktu galā ar šiem abiem uzdevumiem, mēs ik pa brīdim, protams, arī piesaistam dažādus ārējos konsultantus, kuri dalās pieredzē, izstrādāt rekomendācijas, bet nu, vairākos gadījumos īsti neiegulās mūsu situācijā šīs rekomendācijas, tāpēc arī mēs vadības līmenī valdē mums radās priešlikums izskatīt iespēju, kā varētu ar vienu šāvienu nošaut faktiski divus zaķus. Un, nu, pirmais bija, protams, kā nodrošināt kvalitīvu iekšējā audita funkciju, un otrs, kā iegūt profesionālas ieteikumus, rekomendācijas, kas izrietētu tik tiešām no mūsu situācijas, tur, kur mēs esam. Un faktiski, protams, ka iekšējais audits ir tas, kurš nu, redz faktiski visus procesus un kā uzņēmums dzīvo un funkcionē. Un tāpēc mēs nolēmām, ka ir nepieciešams stiprināt iekšējo auditu funkciju, jo šīs rekomendācijas mums bija svarīgi redzēt pēc audita tādas praktiskas pielietojumas, kas uzņēmuma vadībai ļauj uzlabot to, kas ir arī konstatēts jau ar faktiskiem ieteikumiem. Nu, un bija skaidrs, ka iekšējiem auditam ir jāaug, jāattīstās un ne tikai ar kaut kādiem kursiem, mācībām, bet tieši ar praktisko darbu dažādos uzņēmumos un dažādās situācijās. Nu, līdz ar to mēs sapratām, ka ideālākais variants mūsu gadījumā, ko noteikti ir vērts pamēģināt, bija ārpakalpojums. Un šī gadījumā primāri, lai tas būtu kvalitatīvs servis, nolēmām izmēģināt kādu no lielā četrinieka sniegtā pakalpojumu kvalitātēm. Nu, un protams, ka lielais četrinieks, lai arī varētu nodrošināt tieši šo te pieredzi, starptautisko pieredzi un arī nu, izpratni par mūsu salīdzinoši šauro nozari, kas ir apdrošināšana. Un lai arī ar ārējo partneri esam sākuši salīdzinoši nesen strādāt, tomēr nu, ir jau izkristalizējušies vairāk secinājumu par iegūmiem, trūkumiem. Un, protams, kad nu, tas faktiskais iegums, ko mēs jau redzam arī ar pirmajiem auditiem un sadarbību, ir tas, ka, protams, kad tā ir kompetence un pieredze viennozīmīgi, jo lielais četrinieks strādājot ar ārējā audita servisu, protams, ka ir guvis pieredzi šī jomā, kas ļoti labi adaptējas arī priekš iekšējā audita funkcijām. Un būtiski, kad auditu veic nevis tur viens vai divi cilvēki, bet tā ir jau vesela komanda, kurai ir plašāks redzējums. Un otra, protams, bija arī nu, objektīvi pakalpojuma cena, kas tiek nodrošināta nokompletēt komandas resursus tādā sastāvā, kādā tas ir nepieciešams, jo ir ļoti specifiski auditi, kur iekšējais audits vienalga piecina ārējos konsultants un speciālistus. Darbiniekiem mazāk emocionāls ir pats audita norises process, jo vieglāk fokusēties uz sadarbību ar ārējo partneri un ir lielāks no arī respekts. Līdz ar to atkrīt arī kaut kāda veida, teiksim, tādas emocijas darbinieku starpā, kur audits varbūt ir tāds nedaudz asāks secinājumos.
Un, protams, kad nu, arī ar pakalpojumu auditors nav motivēts neliederīgi ieguldīt laiku, līdz ar to arī mums ir mazāks laika zudums, ejot par īņķi pa vienu un to pašu jautājumu. Nu, un, nu jā, un protams, kad jebkuram, kuram ir svarīga reputācija, tad skaidrs, ka strādājot ar kādu no lielā četrnieka, šis te iekšējā audita rezultāts gala rezultātā ir ar augstāku ticamību, un tas atvieglo gan iekšējo, gan ārējo komunikāciju. Ja? Tā kā tas ir viennozīmīgi. Par trūkumiem, lai nav jau tikai tā maize tik salda un garšīga, skaidrs tas, ka neatkarīgi no tā, cik liels auditors vai cik pieredzējis, ir skaidrs, ka komandā vienalga ir tikai cilvēki, un mūsu gadījumā mēs redzējām, ka, un es ticu, ko katrs teiks, ka viņa nozara ir specifiska, un tā tas ir, nu mūsu gadījumā mēs diezgan daudz laiku sākotnē arī veltījām tieši izglītojušajā sadaļā par tieši par mūsu uzņēmuma specifiku riskiem iekšējo vidi, un, protams, ar iekšējo auditoru šādu, teiksim, ievad darbu veicot, var cerēt, ka nākotnē tas neatkārtosies, bet, nu, ja nu mainās komandā darbinieki, tad ir atkal tas cikls jāizdzīvo arī no jauna mums. Nu, un, jā, un, protams, kā jau ar iepriekšējā diskusijā bija teikts, kas ir trūkums, tas, ka nu, šādam pakalpojumam nedrīkst izmantot tikgadējo finanšu auditoru, jā, tas ir jāņem vērā, kas, protams, sanāk mums uzņēmumā, vienlaicīgi ir divi lielā četrnieka auditori, viens auditors, kurš veic tikgadējo finanšu auditu, Ar pārskatiem, un tad ir savukārt otrais lielā četrnieka auditors, kurš vienlaicīgi paralēli arī veic iekšējā audita. Nu, tādā ziņā mēs kā apdrošinātājs esam visu laiku audita procesā, visu cauri visu gadu. Ja, ar to arī jāreiknās, bet ieguvums viennozīmīgi tas, ka es kā valdes priekšsādātājs iepazīstoties faktiski ar šo secinājumu darba rezultātu, saņemu daudz kompetentāku, izsvērtāku, plašāku, rekomendējušo sadaļu, kā konstāciju var uzlabot, pilnveidot, ja, jo es ticu, ka šeit visi dalībnieki un klausītāji viennozīmīgi ir tanī līmenī, kad nav jau runa, ka tagad auditori atklās kaut kādus pārkāpumus vai vēl kaut ko, ir runa, ka auditi faktiski mūsu uzņēmumu visu darbības līmenī jau galvenokārt konstatē uzlabojamās lietas, pilnveidojamās, kuras efektivizē darbības un procesus, tā kā tur nu, stresa līmenis par to, ka tagad ir kvalitatīvs profesionālais izsvērts audits, nu, tur stresam tādā ziņā nav. Bet, nu, darbs visiem mums arī, protams, ir pietiek ar to. Tā kā tas tā, paldies, Kristi. Jā, paldies. Jā. No skatītājiem ir jautājums šajā gadījumā, ka ir ārpakalpojumā nodot iekšēja audita funkcija, kas vienmēr ir ļoti diskutējums jautājums, vai tas ir pareizi vai nē. Kā tādā veidā tiek sastādīts iekšējā audita gada plāns un kā šis te ārpakalpojums sniedzējs var iedzīvoties uzņēmumā. Jo iekšējā audita loma arī būt iekšā starp savējiem un čelenģot no iekšpuses un tomēr nākot no ārpuses, parādās šī te svešā cilvēka sajūta, ka tu esi atnācis un tu neesi daļa no uzņēmuma. Kā jūs ar to tiekat galā un varbūt atbildot arī uz jautājumu par gada plānu sastādīšanu, kas to dara un kā jūs nonākat līdz rezultātam? Nu, tādī ziņā mums vismaz process nav mainījies attiecībā uz plānu sastādīšanu. Protams, mēs primāri plāns tiek tādā padomē izskatīšanas redakcijā sagatavots un iesniegts no valdes puses, kur mēs primāri skatām, kas mums ikdienas darbībā ir tās jomas, kuras liekas, ka būtu jāizpēta sīkāk, detalizētāk. Un kuras salīdzinoši pārskatāma periodā iepriekš nav bijušas jau skatītas. Tālāk ar šo mūsu piedāvājumu projektu padomē tas tiek izskatīts, izsvērts, iespējams tiek veikts arī kaut kādas korekcijas vai papildinājumi no viņa puses. Un tad faktiski jau tad, kad plāns ir saskaņots, mēs tiekamies ar šo mūsu ārpakalpojumu sniedzēju iekšējās audita funkcijā, kur mēs izskatām arī un dzirdam viņu rekomendācijas ieteikumus. Un ja esam, kā saka, uz vienas lapas, tad arī tas plāns tālāk jau tiek realizēts. Un savukārt par iedzīvošanos, nu tā praktiskā puse pēdējos divos gados ir tā, ka nu, īsti tā pragmatiski jau vairs neviens nekur neiedzīvojas, visi sēž mājās, tā ka būsim reāli, tas arī līdz ar to tādā Zoom mītiņā faktiski vai šo cilvēku tu redzi kā iekšēju auditoru vai kā arī, jo neviens jau nenāk ar auditoru logo uz pieres, līdz ar to tad faktiski ir skaidrs, ka tas ir dzīves cilvēks pretī, ar kuru tālāk tiek sastādīts darba plāns, jautājums, saraksts un vispārējais, tā kā tas process ir ļoti labs, vismaz mums tanī ziņā mēs redzam, ka drīzāk jā, ka tas iegūms tik tiešām tas, ka darba
saimniekam nav tā emocionālā puse, kas bija kādreiz, varbūt, kamēr pirms Covid laikā sēž no sērijas pie blakus kabineta ar iekšēju auditoru un vienā coffee cornerā dzer kafiju, ja, un tad savukārt pēc stundas jau tiekās tagad jau skatīt un analizēt procesus, darbības, kuras veids šis cilvēks. Tad viņi ziņā mums tas pat ir tāds veiksmīgāks un nodalīts, un arī tādējādi auditors pats ir daudz neatkarīgāks savā darbībā. Paldies, Jāni. Tas tavs stāstītais par risku identificēšanu un audita plānu sastādīšanu nedaudz tomēr atšķirās no tiem labas prakses principiem, kas tomēr parāda neatkarīgo iekšēju audita riska izvērtējumu un arī attiecīgi šīta plāna sastādīšanu, bet es ticu, ka jūs esat tādā ceļojumā un atradīsiet to pareizo balansu, kā sasniegt tos īstos mērķus. Dati, es skatos, tevi ir roka un divi pakomentēti. Jā, es mazliet piekomentēšu saistību arī ar to plānu. Ja. Mūsu gadījumā šis auditors piedalās kopā arī riska izvērtēšanas procesā, lai arī sagatavot atbilstošu plānu, jo tur ir piesaistīt arī atbilstošie speciālisti, arī nozarē nepieciešamiem. Un otra lieta, izejot no tiem risku novērtējumiem, kurš ir, teiksim, tas karodziņš iet augstāku krāsu, ja, tur dzeltenāk, sarkanāk, ja, tad attiecīgi tur, protams, iekšēja audita plānā šie punkti tiek iekļauti. Un otra lieta, es varu pieteikt, ka mūsu audita plāns ir dzīvelīgs, ja, tāds agile versijā, ja, kad, pieņemsim, šogad mēs viņu ļoti steidzami papildinājām ar vienu punktu kā pretkorupcijas pasākumu un risku vadības sistēmas izvērtējumu, jau negaidot, nu, teiksim tā, negaidot gada beigas, mēs ielikām plānā, kā padomu, lūdzām ielikt plānā jau arī šo, ņemot vērā šo karteļu skandālu, lai gadījumā, un vēl pirms tam mēs paši arī valdei uzdevām pašiem pārskatīt šīs iekšējās kontrolas, vai ir pietiekamas, lai šos riskus tomēr mazinātu un varbūt atrodās vēl kaut kas. Un tad uz tā virsū vēl mēs uzlaidām iekšēju auditu. Tā kā būtībā, ja tas ārējais iekšējais audits saucamais, ja, viņš nav nekāda vaina. Vienīgais, kurā vietā ir mazlietiņa izaicinājums, nu, ņemot vērā publisko iepirkumu mūsu gadienā, tad, ja viņš katru gadu mainītos, tad tā jau ir problēma, jo būtībā šeit ir tā ideja, kāpēc mēs atdevām ārpakalpojumā, tas, ka iekšēji darbinieki mainījās. Bet arī tā ir problēma, ja ārējais mainās, un kad šo uzņēmumu neiepazīst pietiekami ilgākā laika periodā, lai būtu vieglāk atrast jau šīs te, teiksim, tās nepilnības un uzlabojums nepieciešamos, kas nepieciešami. Ja? Tā kā tad mēs tagad to iepirkumu veicam uz ilgāku laika periodu, lai nodrošinātu arī šo te kompetenci ārēja auditoru pusē attiecīgajā uzņēmumā. Paldies, Dace! Un atgriezīsimies mazliet pie tradicionālāka veidojuma vai procesu kārtības, kad iekšējais audits tomēr atrodas organizācijas iekšienē. Un Reini, došu vārdu tev. Altumā jums ir iekšējais audits, jums ir ārēja revidenta un jums ir revīzijas komiteja. Kā tu kā valdes priekšsēdētājs jūties šajā visā un vai teicienam par to kungi un dāmas pie mums nāk revidents, tev ir vairāk pozitīvu vai negatīvu pieskaņu? Lūdzu, dalies savā pieredzē. Paldies, Kristīne. Prieks redzēt kolēģis un tik daudz arī semināru dalībnieks. Un, ja būtu jāpārfrazē šis slavenais teiciens, jāgogaļ, tad drīzāk mums būtu bez maz. Tā sajūta būtu, ka mums, Kristīne, katru dienu būtu jāsaka dāmas un kungi pie mums kāds nāk, jā. Nepārspīlēt. Un ne tikai tevs minētās institūcijas, mums ir arī jāatgādina, ka mums ir darīšana ar Eiropas Savienības fonda naudu. Mums nāk tikpat labi CFL audits, mums varbūt revīzijas iestāde un tā tālāk. Bet tā, ja nopietni, tas ir īstenībā arī tu patiesībai, un man liekas, ka katram uzņēmumam droši vien ir tā kā pa lielam tagad divas izvēles, kā to visu uztvert. Tā kā iet pie zobārsta un kā mokošanu saskatīt negatīvu, ka tā ir lieka birokrātija, liekas lietas, kas ir jāskaidro, un ka tas ir tikai izglītojoši, un ka noteikti nesaprot to viņu specifisko sāpi, ja? Vai arī otrs saprast, ka īstenībā tā ir laba lieta, tas kā tāds meža sanitārs, nezinu, dzenis vai kā cits kaut ko mēģina izlasīt un skatīties uz to pozitīvu un mēģināt labāko izvilkt. Un mēs piederam pie otrajiem, un ļoti pareizi arī tu iezīmē, mums ir arī, pirms es varbūt pievērsīšos auditam, mums ir īstenībā vēl
vismaz divas citas prizmas, caur ko es varu teikt, ka mēs ejam tādas ekstrā jūdzes vēl uz priekšu, ka mums vispār iekšējais audits tā ir pilnīga norma. Mēs apzināti esam izvēlējušies vēl divas vismaz virzienas, kas mums papildus tādu labsajūtu nodrošina, ka mēs esam tiešām mūsu procesu un darbības ir izvērtāts. Tas ir tevis pieminētā revizijas komiteja, ko mēs esam ļoti apmierināti, ja, un kas ir arī bijusi tā mūsu izvēle arī īpaši ieejot kapitāla tirgos kopš 17. Gada, ja mēs emitējam obligācijas 5 gadus un revīzijas komiteja, mēs zinājām, ka tādos gadījumos arī nepieciešam apzināt ar izvēlējāmies šo te virzienu, ka mēs emitējam obligācijas un arī ir revīzijas komiteja, kas papildus skatās šos procesus. Un otrs, ko es teiktu, kas ir ļoti, ļoti nopietns darbs, tas ir darbs ar Moody's. Un mēs esam viena no tām kapitāla sabiedrībām, kur apzināti izvēlējās sadarbību ar kredīta reitīgu aģentūru. Apzināti izvēlējāmies Moody's, mums, prāt, vairākas ja, no viņām ir labas, kas ir viss šīs zināmās, bet mums bija savi iemesli, kāpēc mēs uzskatījām, ka Moody's, tas ir tiešām nu, top kvalitāte, ja. Tas ir mežonīgs darbs, ir īpaši 17. Gadā, kad mēs to sākām un pirmajām sarunām, ja, bet pēc tam mēs redzam arī katru reizi regulāri šīs sarunas arī izvedot un reitingu atjaunojot, ja. Tas mums ļoti liek mobilizēties, visu laiku būt dinamiskiem, aktīviem, sekot kaut ko nepalaist garām, nepaslaucīt kaut ko zem tepiķi, ja tā var pateikt. Un mums ir liels prieks, ka visos šos gados mums ir bijis BAA1, tātad nav Latvija augstāka kredīta reitinga kapitāla sabiedrībām, izņemot valstī ir A3, ja, un tā kā tas ir tāds liels darbs. Bet pārmetoties uz auditu, par to sākotnējo topiku, es pirmkārt gribētu reflektēt uz iekšējo auditu. Man ļoti patīk, kā mums ir pēdējos gados organizēts darbs, un tur es varu teikt arī tā ļoti svarīgi, kas ir šīs te personālijas, un mums ir pastiprināts tics arī iekšējais audits ar personālijām. Un man kā valdes priekšādātājam iedomājoties, es saņemu ziņojumu, es atveru, mums ir 35 programmas. Audits var būt un bieži ir pa jebkuru no programmām, jā, tādā kārtībā, kā tas ir komunicēts ar institūcijām, kas ir īstenībā ārpus valdes, un tas ir arī pareizi, jā. Tātad saņemam dokumentu, ir kopējie secinājumi, jā, ir tāds tā kā vadības ziņojums, kurā, nu, piemēram, ir 9 vai 10 būtiskākās lietas, kas ir tikušas konstatētas, rindkopa, divas, pirmās lapas aiziet, izejot cauri, tas pats būtiskākais, jā, un tad ar norādu arī, kurā lapā var atrast vairāk skaidrošo, bet tāds ļoti labs kopsavilkums. Mēs ejam tālāk, mēs izlasam arī, nu, piemēram, nu, tā es tā, došu tādu praktiskus piemērus. Ja? Nu, viena A4 lapa, bet kopēji secinājumi, kā iekšējais audits, no viņa puses, kāda ir viņa kopējie secinājumi par visu to, kas ir ticis auditēts, ļoti vienkāršotā valodā, kas bieži ir grūtāka nekā liekot tur birokrātiskus terminus, ja? Iedod vērtējumu. Un tad man ļoti patīk arī, ja šīs ir tās pirmās divas ailes, tad ir trešā un ceturtā, kurā principā tiek arī noraksturot iekšējā kontrolas sistēma ar piebildi, ka tā tiek novērtēta vienā no četriem iespējamiem virzieniem. Tātad vai darbojas labi, bet ir nepieciešami daži pilnveidus momenti, vai darbojas, bet nu ir būtiski jāpapildina, vai principā nedarbojas vispār. Ja? Un tad ir pēdējā vēl, ka tā tad ir šī sistēma izveidota, bet kā tā... cik tā ir efektīva. Un tad ir arī augsts, vidējs, zems. Ļoti precīzi, ļoti uzskatām, es apzināti, ja piemēram mums ir pieteikami bies katrs no šiem te audita ziņojumiem, es pirmajās lapās līdzīgi, ka mēs paņemam finanšu pārskatu, ja mēs izējam cauri tur PZA, mēs varam iziet bilansē, cashflowam, ja changes in equity, ja tur vadības ziņojums, ja, un tad aiziet visi attachmenti, ja, visi noti, ja. Katrs var izvēlēties, bet svarīgi parasti ir tās pirmās 11 lapas. Nu, būsim godīgi, vai ne? Un tad pēc intereses mēs lecam, ja, tur vai 60 to lapu vai 35, ja. Līdzīgā veidā ir arī šis darbs organizēts. Man kā valdes priekšādātājiem tas ir ļoti ērts, un es par to priecājos. Kāpēc priecājos? Jo te bija pilnīgi tas pareizais tas uzstādījums. Man liekas, tas jāskatās no tā uzņēmuma kultūras arī, ko daudz ar dažādiem vārdiem to mēģina teikt to pašu. Ja mūsu kultūra ir tāda, ka mēs nesaukam tās problēmas zem tepiķa, zem paklāja, tad mums ir jāsaprot, ka katra šī lieta tajā brīdī varbūt ir nepatīkama, bet ir laba. Labāk, lai to atrod iekšējais audits un mēs tās nepilnības atzīstam un novēršam, nekā gaidam kādas institūcijas, kā es jau minēju, no ārpuses, ja, vai tā ir revīzijas iestāde mūsu gadījumā, vai CFL audits, kurš to bakstīs to pašu, nu, bet tad jau tas būs, ka nu, paši to nepamanījām. Tas ir tas. Otrs arī pieminēja arī par ārējiem auditoriem, jā, mums arī Altums izveidojās 15. Gadā, kad bija mergers ar trijām organizācijām, jā, kopš tā laika mums arī vienmēr bijis kāds no lielā četrinieka, jā, un
arī auditējuši. Ja? Protams, ka ir bijušas dažādas arī tās sarunas, bet atkal, man liekas, atkal ir jāpieiet tā mierīgi. Auditori dara savu darbu. Un man tāds viens no piemēriem nāk prātā, visi tie, kas ir finanšu sektorā, ļoti labi zina, kas ir IFRS 9. Ne? Un tas ir tāds standards, kas principā stājās spēkā, ja nemaldos, 1. janvāri 18. gadā, bet par to jau runāju tur jau ilgi pirms tam, jau 14. 15. gads mēs zinājām, uz ko mēs ejam. Bet ļoti vienkāršot, un tas, kas tiek arī šobrīd, kā mēs to redzam, ka ir vēl lielāka uzmanība uzkrājuma veidošanai. Ja kurš pakalpojums, ko mēs sniedzam, mēs to risku novērtējam, mēs noliekam kaut kādu kā saka, iezīmēm, cik tas ir novērtēts arī finansiāli apmērā, cik tas risks ir novērtēts un veidojam uzkrājumus. Ja? Un man gribētos teikt tā, līdz 18. gadam un pēc 18. gada viennozīmīgi. Mums arī sanāk tādi līdzīgi tie nogriežņi, darbs pēc tam ir bijis vairāk. Tajā skaitā ar ārējiem auditoriem, skaidrojot, kāpēc ir uzkrājums šādi nevis savādāk, kaut kur paskaidrojot un izcīnot to savu loģiku, kādreiz varbūt arī saprotot, ka īstenībā varam savādāk un tā tālāk. Bet atkal, man liekas, tas nav jāuztver personīgi, jo viņi dara savu darbu, skatoties labu pieredzi gan Latvijā, gan vienmēr viņiem ir arī sadarbības partneri, kas ir citur Eiropā, mēs no tā mācamies un mēs kļūstam tikai stiprāki. Un mans tas nobeigums, ja es ņemu šos te piemērus, kas mums no tā, jo es vairākas reizes teicu, ka mums no tā ir tikai ieguvums. Ieguvums ir diezgan precīzs. Pirmais ir, piemēram, tas, ko es jau teicu, ka mēs to izķeram ātrāk, spējam apzināt, un vienmēr, kuram no ārpuses patiks labāk, ir caurspīdīga saruna. Jā, šeit tas ir tas, mēs esam identificējuši un to novērsīsim, nekā to norāda no malas. Un kā es jau minēju, mums tas der labāk nekā ir citas institūcijas, kuras to izķeksētu. Tas ir viens. Un otrs, es Covid laikā varu iedot pilnīgi precīzu piemēru, kā mums tas ir palīdzējis. Mēs Covid laikā esam divas reizes emitējuši obligācijas, gan pagājušo gadu, gan šogad. Šogad ar rekordu kuponu, priekš mums tātad zem 0,5, ja, tajā skaitā mēs rēķinātu efektīvo likmi, tas būtu ap 0,5, kas ir nu, vienkārši ļoti labs, ļoti labs ields no mūsu puses skatoties. It īpaši ņemot vērā, ka mums ir to savu finanšu kārtību. Arī mēs bijām spējuši aizņemties no EIB apgrozāmo līdzekļu programmai 80 miljonus pastāvīgi pašā pīķī, kad bija Covid šis te skrējiens. Ja? Un tajā brīdī, kāpēc es to saku, mēs varam stāstīt, cik gribam, mēs varam reklamēt, cik gribam, cik mēs esam pārliecināti bijuši mierīgākos laikos. Bet ja ir krīzes laiks, protams, arī šīm institūcijām ir ļoti svarīgi, kāds ir bijis pārējo viedoklis pa mums, ko saka vieni, ko saka otri, jebkurš ieklausās, ko ir teicis Moody's, kādas ir nākušas ārā ziņas no auditoriem. Un, protams, mēs caur šo kļūstam stiprāki un beigās tas mums arī finansiāli izdevīgi, jo mēs piesaistam veiksmīgi finansējumu un tas mums, protams, kā finansistiem ir svarīgi. Tā kā mums ir šis te loks, ja, un man liekas, es novēlu katram to kodēt iekšā savā uzņēmuma DNS kultūrā, ja, tā ir lieta, kur labāk izmainam attieksmi, pieņemam, ka tas ir pareizi, mākam lietot un beigās iegūstam. Paldies. Paldies, Reine. Tu minēji virkni piemēru un man ļoti iepriecina tavu pozitīvā attieksmi attiecībā uz auditu funkciju kā tādu. Man patīk tas piemērs, ja tev ir saruna ar auditoru liftā, tik ātri tu gribi uzzināt, kāda ir audita rezultāti, tev parasti nav vairāk laika par minūti vai divām. Vai tas pats attiecināms arī būtu uz audita ziņojumiem un tas piemērs, kā tu minēji, ka tev ir ļoti koncentrētā veidā iedot secinājums jau tā teikt front page'ā un tu saproti, tas ir sarkani vai zaļi vai varam dzīvot zeltainajā režīmā, tas ir ļoti būtiski. Kā tu skaties, Reine, uz šo audita ziņojumu biezumu? Vai viņam jābūt biezam, vai pietiek ar vienu lapu un vienu minūtu liftā? Es teiktu tā, man patīk tas modelis, ko es noraksturoju diezgan detalizēt, kāds ir altumā. Ja? Tātad mums ir šī sadaļa, kur ir vadības ziņojums ar tiem galvenajiem, ja? Norādot vēl, cik tas ir būtiski, nebūtiski, norādīta precīza lapa, kur var skatīties tālāk. Mums ir speciāls izvērsums ar kopējiem secinājumiem, tad mums ir iekšējās, nu tā kā tās iekšējās kontrolas sistēmas novērtējums un tad arī tas, cik tas ir efektīvi. Tas kopumā aizņem kaut kādu, nav jau arī svarīgi, 3 vai 5 lapas, bet galvenais, ka tas ir ļoti konspektīvi un es uzskatu, ka daudz grūtāk ir rakstīt īsi, vai ne? Tas ir jāmāk to visu, to, no, un ja tas tā ir salikts, es, piemēram, man ļoti tā patīk strādāt un
Es kā daru, es izeju cauri parasti, un tad es skatos, ka viena, divas vietas man interesē vairāk, es aizeju uz to biezāko sadaļu, bet es arī nemelošu, nu nav man ko feikot, ja. Ar šādu kārtību es nelasu visu to ziņojumu. Es arī patiešām to nedaru. Es izeju cauri, es apskatos, kas ir svarīgi, visu sākumu es izlasu no burtiski vārds vārdā. Katrā ziņojumā man ir ails, kas man interesē vairāk, ja, kuras es eju pēc tam cauri veselas sadaļas, un labāk es to laiku, ko es vēl tam ziņojumam izeju šādi precīzi tur, kur ir tās nopietnākās lietas, nekā man ir jāvelk līdzi ar pirkstu. Tā kā, man liekas, šī kārtība ir pareiza, tā ir vieglākā un, man liekas, arī efektīvāka kopumā uz rezultātu vērst. Paldies tev liels. Ja es varētu lūgt arī šobrīd uz ekrānu uzlikt aptaujas rezultātus, mēs varētu apstīties, kā auditorija balsojusi par to, ko tad sagaida no iekšējā audita. Un jā, godīgi sakot, nepārsteidz mani skatoties mūsu paneļa diskusijas un arī dalībnieku sarakstu un atpazīstot ļoti daudz savus kolēģus no audita laikiem vēl tiešām neatkarīgu un mūsdienīgu risku vadības, kontrolas un pārvaldības procesu efektivitātes nodrošināšanu. Tātad vērst uzmanību uz būtisko, kas uzņēmumā jāpilnveido, lai uzņēmums sasniegtu savus mērķus un nenokļūtu nepatīkamā situācijā dēļ kaut kādiem nepārdomātiem lēmumiem vai nepārdomātiem soļiem. Paldies visiem, kas piedalījās aptaujā. Un arī viens no četri jautājumiem bija par to, kam tad iekšējais audits ziņo. Protams, iekšējais audits ir tiešā veidā pakļauts padomē, bet ziņot viņš var arī valdei, padomē un arī revīzijas komitejai vai audita komitejai, kā to vairāk pazīst pasaulē. Viņas tie tā terminoloģija mums mazliet Latvijā ir dēļ tulkojuma divējāda, bet kopumā audita komiteja ir arī tā, kurā var ziņot iekšējais audits un stāstīt par to, ko viņš redz uzņēmumā. Tā kā tie ziņošanas veidi ir dažādi, tas ir atkarīgs arī daudzā lielā mērā no uzņēmuma kultūras, kāda tā ir veidota, bet galvenais, protams, ziņošanas galamērķis un atbildības atskaitīšanās punkts ir šī neatkarīgā līnija un tiešā reportēšana vai ziņošana uz padomi. Mēs daudz runājām par to, cik pozitīvi tas, kad iekšējais audits ir, tas sniedz pievienoto vērtību, un Reini, tu ļoti skaisti iezīmēji arī par to uzņēmumu kultūru, un es šeit varzliet vēlos jau pievērsties Mārtiņ tev, pastāstīt, kā tu savā uzņēmumā redzi šo te kultūru attiecībā uz iekšējo auditu lomu, un mazliet arī pieskaroties ārējam auditam, tev bija savs stāsts, lūdzu, Mārtiņ, vārds tev. Jā, paldies. Labdien visiem. Es esmu Mārtiņš Goda, Konexus Baltic Grid valdes loceklis. Konexus pārvalda Inčukalna gāzes krātuvi un maģistrālos gāzes vadus, tad nodrošina gāzes pieejamību Latvijas teritorijā. Es šajā brīdī sākšu par piešušu jautājumu, ko Kristīna uzdeva par kultūru un Es teiktu, ka tas svarīgākais jautājums ir vadības formulētais mērķis auditam, iekšējiem auditam. Ja? Un tas skaidrs, ka tā nomināla atbilde ir diezgan skaidra. Ja? Nu, tas ir uzlabot uzņēmumu iespēju sasniegt savus mērķus, ja? Bet nu, te nevajadzētu lolot ilūzijas. Darbinieki un kolēģi diezgan labi saprot to īstenību, ja? Kāda īsti ir. Ja? Un viņi noteikti to konstatēs un pamanīs, ja tas ir tikai ķeksīšu jautājums, ja, vai tam varbūt ir kādi citi, nu, es teiktu, neprofesionāli mēķi, vai, teiksim, nosodīšana vai vēl kaut kas. Ja, un arī tas, ko kolēģi jau šeit pieminēja, nu, uzņēmumam noteikti nav nekādas nepieciešamības palielināt stresa līmeni uzņēmumā. Ja, īpaši šajos laikos ārējiem apstākļi, nu, pietiekam nodrošina neprognozējamību un stresu, ja, tad iecīgi tam iekšējam auditam ir jābūt tam, kurš palīdz šo stresu faktiski mazināt. Ja, un tas, ko Reins jau minēja, ja, tad tās lietas, kuras varbūt vēsturiski, varbūt dabiski cilvēki vēlas noslēpt no skarbās vadības vai no vēl skarbāka auditorija, ja, No tās ir tās lietas, kuras, protams, caur pozitīvu vadības attieksmi ir jāmēģina risināt nu, laicīgi, nu, kā Reins minēja, nesagaidot to brīdi, kad uz tiem putekļiem zem paklāja vai netīrumiem norādīs kāds ārējais. Ja? Un,
attiecīgi, nu tad, teiksim, tai uzņēmuma vadība ir jāstrādā ar jēdzīgiem secinājumiem un jēdzīgām rekomendācijām, ko iekšējais audits var sniegt. Ja? Un jēdzīgs, nu, tas ir tādā izpratnē, kas palīdz uzņēmumu darbiniekiem veikt savu darbu efektīvāk, optimālāk, samazināt birokrātiju iespējams. Ja? Teiksim, iekšējais audits nav tas, kurš vienkārši noziņo vadībai, ka kādas noteiktas instrukcijas netiek ievērotas, ja? Bet iespējams sniedz rekomendāciju, ka tā instrukcija nav vairs aktuāla, ka viņa ir jāmaina. Ja? Un tādā veidā arī uzņēmuma darbinieks savu nu, to ikdienas darbu var padarīt patīkamāku un efektīvāku. Ja? Tā kā, nu, ja runājam par kultūru, tad es teiktu, ka tas tam pamatfokusam būtu jābūt tomēr uz to pozitīvo rezultātu, ne tikai nominālajiem mērķiem, kas ir uzņēmums mērķu sasniegšana, ja, kas ir daudziem iespējams tāds nu, ļoti nu, netverams vai konkrēti viņa atbildībai tā nu, tiešā veidā nav sasaistāms, bet tieši vērs uz to, ka cilvēki ir tie, kas redz to pozitīvo rezultātu no šīm audita rekomendācijām un secinājumiem. Jā, paldies, Mārciņ. Varbūt es tev varu papildus pajautāt par ārējo auditoru lomu, vai tu to redzi kā tādu likumdošanas uzspiestu obligātu prasību, birokrātisku slogu, vai arī ārējais auditors tev sniedz komfortu un mieru kā uzņēmuma vadības pārstāvim? Nu jā, noteikti. Es tad varbūt īsos vārdos mēģināšu pastāstīt, kā mēs to organizējam Connexus. Ja, tad, iekšējā audita plānā katru gadu mums ir astoņi auditi, kuri tiek izvēlēti ņemot vērā procesu sarežģītību, procesa riskantumu, ja, tad attiecīgi augsta riska procesi tiek auditēti katru gadu, vidēja riska procesa reiz 3 gados un zema riska procesa reiz 5 gados. Nu, attiecīgi, tad 5 gados iekšējais audits noauditē visus uzņēmumu procesus. Nu, tas ir tas, pie kā mēs cenšamies pieturēties, tas ir tas mūsu mērķis, kā mēs vēlamies noslogot, teiksim tā, iekšējo auditu. Ja? Un, nu, tie, protams, riski mainās un procesi mainās un ārējās vidas mainās un skaidrs, ka tas iekšējais audits, kā jau kolēja iepriekš minēja, iekšējais audita plāns, viņš ir dzīves, viņš mainās un arī padomu reizēm dod savus uzdevumus iekšējām auditam, uz ko paskatīties, ja tad attiecīgi, nu, viņš ir dzīves, ja, bet tas princips ir tāds, ka augsta riska procesi katru gadu tiek auditēti. Ja, un, nu, mums, un es domāju arī daudziem uzņēmiem, tie augsta riska procesi ir gan sarežģīti, gan sagaida pārmaiņas, jo, un attiecīgi, tad reizes gadā mēs piesaistam arī ārēju auditu kādam no šiem te augsta riska procesiem, tādā veidā iegūstot gan papildus resursus, ja, un resursus ir no tādā plašākā izpratnē. Tas nav tikai papildus acis, ausis vai rokas, kas kaut ko var gan pamanīt, gan izdarīt, ja, bet tas ir arī noteikti neatkarība, noteikti papildus zināšanas un papildus pieredze. Ja, tad iekšējais audits, nu, viņš tomēr dzīvo uzņēmuma iekšienē, un viņš redz to, kas ir uzņēmuma iekšienē, bet ārējais audits īpaši, ja tas ir, nu, kā Jānis minēja, tad lielais četrinieks, ja tad tas, tā pieredze ir globāla, un zināšanas ir globālas. Ja, un, teiksim, nu, kāpēc mēs tā darām? Tāpēc, ka mums nepatīk pārsteigumi, un es domāju, nu, nevienam uzņēmumam nepatīk pārsteigumi. Protams, ir skaidrs, kas negatīvi pārsteigumi, par to nav diskusijas, bet arī pozitīvi pārsteigumi mums nepatīk, jo tas nozīmē to, ka mēs kādu iespēju neesam pamanījuši un attiecīgi nu, kaut ko varbūt palaiduši garām, pat ja mums kaut kas no tā ir atkrīts. Ja? Tā kā tas ārējais audits ir tas, kurš ļauj mums pamanīt tās lietas, kuras iespējams mēs paši neiedomātos. Ja, nu, tā teikt, palīdz iedomāties to,
ko iedomāties iespējams nav iespējams. Ja, nu, te iepriekšējā panelī runāja par Covidu, ja, vai par nu, ģeopolitisko situāciju. Ja. Nu, tas mūsu uzdevums kopā ar iekšēju un arī piesaistīto ārēju auditu, tas ir pacelt šo te apzinātības līmeni, apzināties tos riskus, saprast, kas ir tas, kas tiešām var notikt. Un vai tas, kas var notikt, tiešām mūs ietekmē, un kā viņš ietekmē. Un tam sagatavoties. Nu, tas, ko es minēju sākumā, tad mūsu uzdevums ir samazināt stresa līmeni. Un stresa līmeni var samazināt tad, ja mēs nu, saprotam, kas var notikt, un mēs esam tam gatavi. Nu, mums tās kamanas vasarā ir uztaisītas. Ja? Paldies, Mārtiņ. Es vēl uzreiz uzdošu jautājumu no auditorijas par to, kā uzņēmuma vadītāji komunicē šo te iekšējā audita pievienoto vērtību uzņēmumā darbiniekiem, kuri tad ikdienā sastopās ar to stresu, ka viņus nepārtraukti kāds auditē. Varbūt, Mārtiņ, sākam ar tevi burtiski divos vārdos, ja jūs katrs varētu pateikt, kā uzņēmumā jūs to te komunicēt, ka arī jūsu darbinieki saredz iekšējam auditam ir pievienotā pluszīme, drīzāk nekā mīnus, jo dažkārt tos iekšējā audita ieteikums tiešām neredz kā jēgpilnus sākotnē, bet pēc tam, pēc kāda laika, viņi tomēr parādās patiesi un tiešām sniedz pievienoto vērtību. Bet šo lūdzu ātri, jo man vēl ir viens padomā būtisks jautājums Ivetai noslēgumā. Es sākšu no gala rezultāta, un gala rezultāts ir audita ziņojums valdei. Protams, viņš aiziet arī padomēji, ja, bet nu, tas sākums ir audita ziņojums valdei. Mēs to esam organizējuši tā, ka iekšējais audits savus secinājumus un, kas ir būtiskāk, arī rekomendācijas sagatavo kopā ar auditējamo struktūru vienības vadītāju. Ja, tad tas vaininieks tajā procesā piedalās. Un viņi abi šo prezentē, to audita secinājumus un rekomendācijas prezentē valdei. Kas principā nozīmē to, ka, lai gan nu, pat mūsu audits ir profesionāls un neietekmējams un neatkarīgs, bet tas otrs viedoklis vienmēr ir līdz ejošs, kas nodrošina to, ka tas uzņēmējums vadītājs, viņš spēj sevi, nu tā teikt, aizstāvēt. Ja? Nu, tad caur vadības attieksmi, ja, mēs tad veidojam to kultūru, ka audita funkcija nav nosodoša, bet viņa ir vērsta uz šo te struktūrvienību darba procesu uzlabošanu, padarīšanu efektīvāku. Paldies, Mārtiņ. Jāni, kā tu komunicē saviem darbiniekiem par to, ka iekšējais audits nav vilks mežā, bet drīzāk palīgs? Pirmkārt, tīri praktiski darbiniekus iepazīstinot ar audita gada plānu, lai katrs var plānot savus resursus gada griezumā, un tanī pat laikā jāsaka, ka tieši arī auditora gadījumā šis te plāns arī veiksmīgi realizējas, kas dod zinām komfortu, kaut vai izvairās no nevajadzīga stresa laika trūkuma neprognozētības dēļ. Otrkārt, tā būtiskākā sadaļa ir audita ziņojumos rekomendāciju sadaļas bloks, jo tanī brīdī, ja rekomendācijas ir plānas, pasakot, izstrādāt jaunu procedūru, tad tur neviens neredz pievienoto vērtību. Un ja šī gadījumā rekomendācijas sevi ietver faktiski, praktiski veicamās darbības, nosakot, kurš ir pa ko atbildīgs, ir daudz vieglāk lietojams darba plāns pēc tam pārējiem, lai novērš to, kas ir konstatēts. Tā kā, nu, faktiski pārskatāmība, prognozētība un praktiski izmantojamas rekomendācijas par jomu atbildīgiem darbiniekiem. Un tad tas mūsu gadījumā strādā. Jā, pēc būtības tā ir attieksme un praktiskā rīcība. Par to, ka tas ir pielietojums un sniedz arī ikdienas procesam kādu vērtību. Reina, varbūt īsti tavs ieskats, tu jau gan minēji, un tad Dace lūdzu. Jā, nu man līdzīgi tas uzstādījums būtu kā Mārtiņš arī aprakstīja to situāciju, ka vienmēr ir arī iesaistītē pusi iespēja izteikties. Tas nenozīmē, ka iekšējais audits vienmēr tam piekritīs, nebūt, ne. Normāls koleģiāls sarunas un tad arī iet ziņojums uz priekšu. Un vienā teikumā, nu tā attieksme droši vien zikā, Kristīna, tu sākumā citējis arī varētu, ja nemaldos, tas bija Rēnis, kurš teica, piedot staps, ja nevarēja, mūžam ne, ja negribēja. Nu, ļoti līdzīgi, ja. Tā doma, ko es gribēju šeit pārfrāzēt, ir,
ja kaut ko, ja ir kaut kas, un tiešām bija kāda kļūda, un to iekšējais audits ir pamanījis tā tālāk, nu tad lietas, kas ir jāuzlabo. Bet, ja tā būs apzināta informācijas slēpšana, ja tā būs faktu sagrozīšana, ja vēl, nu tā būs tā otra lieta, kas bija tajā teicienā, ja, un tur piedotas īstenībā tik ļoti netaps. Ja, tā kā, nu nav laika, zin, tam bēndārstam, ja, ka tur kaut kur apvainoties. Ja. Ir kaut kas identificēts, zin, kā, nu katrs kaut ko dara, katrs iet uz priekšu, kaut kas nesenāca vai nu to novēršam, bet ja sākās apzināta tādā predarbība, nu tad, tad tās sekas varbūt citas, un nu, uzņēmumā cilvēki to jūt, un, un tā attieksme ir veselīga. Paldies, Reine, un īsts dats tavs komentārs. No savas puses var padalīties ar SEP grupā pieredzi, kas ir daudzos gados kā vadītājiem, jo mēs struktūru vienību vadītājus iesaistam risku novērtēšanas procesā, pilnā risku novērtēšanas procesā, kas ilgst aptuveni 2-3 stundas, un izvērtējam visus iespējamos riskus un paši nolēmjam, kurās jomās mums būtu nepieciešams šis te audits. Ar to apzināmies arī paši, ja, kurās vietās mums ir vajadzīgs, vai nu arī bijis kaut kāds jauns process ievies, vai nu jauns produkts, tad uz tā jāuzliek būt audits, jo mums šis process nav bijis auditēts. Nu, tādā veidā mēs paši savu kvalitāti ceļam, un paši arī zinām, ko iekšējiem auditam atstāt viņiem pierakstam, ja, jo ideāls jau nav neviens. Un tad mēs pat speciāli reizēm mēs tā smejamies. Mums jāatstāja iekšējām auditam kāds darbiņš, lai viņi arī var savu darbu padarīt un kaut ko norādīt mums. Ja? Bet nu labi, tas ir viss tādā pozitīvā gaisotnē un priekš paša darba efektivizācijas. Ja? Jo pretējā gadienā mēs jau sev pakļaujam riskam, ja, ja savus procesus nepārskatam. Un ja tie iziet uz āru, nu nedod Dievs, ja ārējais auditors šajā te situācijā vai klients atradīs kaut kādu robu, kur mēs esam palaiduši garām. Paldies, Dacka Milzīgs. Un, Iveta, es došu vārdu tev pastāstīt par tām nākotnes tendencēm. Ko tad sagaidīt audita profesijai kā tādiem, kas viņiem būs jāņem vērā? Nāk virsū ESG ilgtspējas jautājumi, cyber security jautājumi, virknē jaunu prasmu, kas jāapgūst audita profesionāļiem. Un attiecīgi uzņēmumiem jāsadzīvo, ka auditoris turpinās uzdot vēl daudz nepatīkamākus un vairāk jautājumus. Iveta, pastāsti mums par pasaules elpu šajā gadījumā. Jā, paldies, Kristīne. Noslēdzot to iepriekšējo diskusiju, patiesībā klausītāji var uztaisīt mierīgi visu četru vadītāju teiktā konspektu, un viņiem sanāk fantastiski iekšēja audita rokas grāmatu, un tur nav jālasa varbūt teorijas grāmatas, jo principā ļoti smuki visa audita teorija konspektīva tika izstāstīta, kas nozīmē to, ka mums ir jātiecās uz tādu iekšēju auditu, kas ir visaptveroši, kas ir apsteidzoši, tātad iedzināmā mērā problēmām pa priekšu, un kur, protams, tātad auditoriem ētikai ir jābūt vienai no galvenajām vērtībām, jo tiklīdz pats auditors sāk veikt darījumus ar sirdsapziņu, tā to jūt uzņēmu. Un tas, starp citu, arī ietekmēs to nākotni, jo nākotnē faktiski, nu, cik tālā nākotnē mēs varam redzēt, nu, faktiski es domāju, ka nākamos 3-4 gados, tad viena no šīm lietām, kas būs, un vēl ir tāds teiciens mums, rietumniekiem, ka vienīgā patstāvīgā lieta ir pārmaiņas, kam ar ķīniešiem tas ir lasts kaut tad dzīvot pārmaiņu laikā, bet principā agile, tātad izmaiņas, gatavība aktīvi reaģēt uz pārmaiņām, gatavība būt apsteidzošiem, pielāgot savu darbības stilu, mācīties, tātad iet līdzi laikam. Tas ir tas galvenais uzsvars, kas būs, un ja mēs esam jau pieņēmuši, ka mums pārmaiņas notiek strauji, tad nākotnē viņas notiks vēl straujāk, un šajās pārmaiņās, protams, to, ko rāda prognozes un analīti, tad pirmajā vietā auditoriem ir jāgatavojās kiberdrošības un datadrošības auditēšanai, nu tā tad šis ir šeit un šis paliks, tur neko nevar darīt. Ar to ir jārēķinās. Otrs tāds pietiekami arī liels darba apjoms būs jāiegūt visāda veida digitālajiem pārtraukumiem, nobrukumiem, pārslodzēm, sastrēgumiem, jaunajām tehnoloģijām un mākslīgiem intelektam. Nu, mēs esam jau pieredzējuši, ka Tokijā pašvaldība vēlēšanās mākslīgais intelekts ir gatavs būt par kandidātu un startēt uz Tokijas domi. Tad iespējams, ka arī kaut kad mākslīgais intelekts arī mūsu pasaules galā pieteiks savas tiesības uz uzņēmumu padomi vai varbūt kaut kur.
Trešajā vietā pilnīgi noteikti ir ilgtspējas un klimata pārmaiņa jautājumi. Un te, protams, vai mēs to nosaucam par zaļo auditu, vai mēs paturam tomēr ilgtspējas un resursu racionālus uz nākotni vērstas domāšanas izmantošanas jautājumu, tas vairāk ir atkarīgs faktiski no katra pārliecības, bet būsim reālisti, klimata pārmaiņas ir šeit, viņas nekur nepazudīs, līdz ar to lielākā vai mazākā mērā, atkarībā no uzņēmuma specifikas, būs jādomā, kā uzņēmums arī pielāgojās pārmaiņām. Nu, pilnīgi noteikti tad ir jāieliek arī vēl ceturtajā vietā cilvēka kapitāls, daudzveidība, talantu vadība, jo mēs labi zinām, ka cilvēks ir viss interesantākais dabas veidojums, un, protams, kad viņā ir ļoti pozitīvas īpašības un netik pozitīvas, un, protams, ka uzņēmumi meklē veidu, kā cilvēka resurs, kas ir ārkārtīgi dārgs resurs. Faktiski gan pilnveidot, gan saglabāt, gan pasargāt sevi no zināšanu noplūdes, gan arī no visām tām. Nevisai patīkamajām lietām, kas nāk līdzi, ja darbinieki sāk nākt un iet un iet un iet un tā tālāk, tā kā tas būs un tas paliks, jo visu izšķirs cilvēks, un tad pilnīgi noteikti, skatoties šobrīd arī ģeopolitiskās situācijas globāli pasaulē un makroekonomiskās attīstības rādītājs burtiski, kas notiek pēdējo. Uz otru divu mēnešu laikā ir jārēķinās, ka iespējams, ka auditoriem būs arī jāskata savu uzņēmumu mērķu sasniegšanu tīri no makroekonomiskās attīstības un no ģeopolitiskās situācijas attīstības. Un tad, protams, paliek viss tas, kas auditora darba plānā jau ir bijis līdz šim, tātad izmaiņas ārējos normatīvajos aktos un regulējumos, kur ir jāpielāgojās, izmaiņas organizācijas struktūrās, vēl aizvien, protams, uzsvars uz organizāciju kultūras attīstību, īpašā uzmanība, ja gadījumā notiek apvienošanās starp dažādiem uzņēmumiem vai sadalīšanās. Nu, tas ir bijis darba plānā un tas paliks, bet nu, tās manas nosauktās piecas lietas būs tās, ar kurām faktiski veidojot, es laikam teikšu, tās strateģiskos audita plānus ir jāpadomā, ka tur kāda vietiņa šīm lietām ir jāparedz. Bet tas arī faktiski nozīmē, ka auditoriem ir jāievēl kalpā un jāsāk vēl aizvien intensīvāk mācīties, un tas arī nozīmē to, ka mācīšanās ietver gan lūkoties uz standartiem, gan lūkoties uz citu pieredzi, un mācīšanās ietver arī mācīties, teiksim, privātajiem sektoram no publiskā un publiskajiem sektoram arī no privātā. Paldies, Iveta. Es ceru, ka klausītāji piekonspektēja visas tevs minētās jaunās tendences un aktivitātes, kas jāiekļauj audita darba plānos nākamajiem 3-4 gadiem, strateģiskajos plānos, un kā diskusijā mēs visi kopīgi jau nospriedām un secinājām, ka iekšējā un ārējā loma ir nenosveram būtiska, neatkarīga viedokļa sniegšana un sniedz pievienoto vērtību uzņēmumu veiksmīgai eksistēšanai, mērķu sasniegšanai un pārdomāt lēmumu pieņemšanai. Teikšu milzīgu paldies visiem savu paneļu diskusijas dalībniekiem, paldies, ka piekritāt pievienoties šajā diskusijā un dalījāties savā pieredzē, pozitīvajā pieredzē par iekšējo auditu lomu. Tiešām paldies par vērtīgo sarunu un došu vārdu atpakaļ AI tev. Paldies! Milzīgs paldies, Kristīne, tāpat par lielisko diskusiju. Nedaudz kopsavilkot, ko tad mēs šodien secinājām. Man pašai tas pirmais secinājums bija, ka mums pieticīgiem latviešiem biežāk sev ir jājautā, vai mēs pietiekam uzņemamies riskus. Bet tieši risku vadībā tad tāpat ir jāskatās, šie riski ir dažādi. Ir riski, kur nav pieļaujumi, tādi kā reputācijas riski, drošības riski. Īpaša loma ir jāpievērš finanšu riskiem, lai pret to nepakluptu veiksmīgu uzņēmumu darbība, lai mēs spētu sasniegt savus mērķus. Un savukārt citi riski jau tur ir jāskatās. Un varbūt tiešām ir vairāk jāriskē. Atkarībā no tā, vai tas uzņēmums lielāks vai mazāks, arī mainās šī attieksme. Interesanta atziņa par to, ka arvien svarīgāk ir mūsu spēja ātri pielāgoties, cik mums ir, kādas ir izmaksas mūsu pielāgošanās izmaksām, un tie, kas jo ātrāk un lētāk mainīsies, tie arī vairāk sasniegs. Lai arī riska vadība atsevišķi notiek intuitīvi, tomēr svarīgi, lai tā tiktu piemērota sistemātiski, tai nevajadzētu būt otršķirīgai funkcijai, kas ir nolikt pašā tālākajā back office galā, bet tas būtu jāintegrē strateģisko lēmumu pieņemšanā,
es teiktu, pirmā, otrā līnija viņām būtu jāstrādā roku rokā. Un citējot māju, riski iespēja ir iespēja vadība pie šādas secinājuma arī mēs nonācām. Savukārt, par iekšējo auditu lielais secinājums, jā, tās ir uzņēmuma padomus acis un ausis uzņēmuma. Ja mēs skatāmies korporatīvais pārvaldības kodeks, ļoti daudz runā par to, ko dara valde, ko dara padome un kā nodrošināt efektīvu padomus darbu, tad šis ir viens no šiem instrumentiem, ar ko padome var efektīvi strādāt. No audita nevajag baidīties, aktīvi izmantot savas darbības uzlabošanai. Un tāpat tā var būt tīri praktiski iespēja izķert darbības nepilnības pirms ārējām kontrolas iestādēm. Mēs uzklausām ļoti dažādas pieredzes stāstus par to, kā tas ir, kad iekšējā audita nodeļ ārējiem auditoram izrādās tā var un veiksmīgi. Protams, lielu uzņēmumu gadījumā ir svarīga tieši arī iekšējā audita iekšējība, lai viņš ir iekšā uzņēmumā un spēja efektīvi sadarboties. Man pašai ļoti patika ļoti praktisks rādītājs. Strādāt ar finanšu sektoru uzraudzību reizēm ir jautājums, cik bieži ir pietiekami bieži. Un te bija ļoti praktiski. Ja tas ir augsts risks, apskatieties uz viņu reizi gadā. Līdz ar to tie procesi, ka ir augsts risks, tie būtu jāplūko reizi gadā. Varbūt kādam mazam uzņēmumam strādāt ar savu pirmo plānu, šis varētu būt ļoti noderīgi. Un kas mums visā diskusijā izskanēja ārkārtīgi svarīgs ir iekšējās kultūras jautājums. Cilvēki redz to, kāda ir attieksme un to, kāda ir audita rezultāti. Ja tas būs uz ķeksīšu, neviens tam nepievērsīs uzmanību. Līdz ar to ir svarīgi iepazinās darbinieks ar plāniem, viņus iesaistīt, praksē izmantot rekomendācijas un redzēt šos rezultātus. Un tāpat ir skaidrs, ka iekšējā audita loma nākotnē tikai pieaugs. Iekšējiem auditam būs jāspēja reaģēt uz tām jaunajām tendencēm, kas mums ir visapkārt un vienlaiks neaizmirstot arī par tradicionālo lomu. Es gribu teikt lielu paldies Kristīnai Maijai par lieliskajām diskusijām. Es gribu teikt paldies visiem paneļa dalībniekiem, tāpat arī lielas paldies Dacei, Martai, kuras nodrošināja, lai šis pasākums mums noritētu raiti. Un tāpat Baibai un Ģirtam, kuri aizkadrā palīdzēja mums nepalaist garām jūsu jautājumus. Noslēgumā vēl vēlējos divas lietas jums pieteikt. Pirmkārt, neaizmirstat par nākamo diskusiju, kas notiks 3. decembrī, 2010. Arī piekdienā, arī lieliskā kompānijā. Un diskusijas tēma būs, kā būt atklātam palikt spēlē. Savukārt, jums ir vēl viens uzdevums aizpildīt tiešsaistes aptaujas anketu, kur mēs jums nosūtīsim. Gan viņi būs uzreiz pieejami pēc diskusijas noslēguma, gan arī tiks nosūtīt uz reģistrāciju. Cijā norādīto e-pasta adresi aicinu to aizpildīt, jo tas mums ir svarīgi nākamo pasākumu organizēt. Un paldies arī visiem pacietīgiem klausītājiem, kuri palikuši tiešsaistē līdz galam. Paldies un uz tikšanos decembrī!